Labdien, cienījamie deputāti, kolēģi! Sākam mūsu kārtējo domas sēdi. Pašā sākumā, pirms mēs pieskaramies darba kārtībai, es gribu visu painformēt, ja ies procesas priekš tā kā ir plānots, tad 28. janvārī ir apvienotās komitejas un ārkārtas domas sēdi par pašvaldības budžeta pieņemšanu 2016. Gadam. Pašā iesākumā es jums gribu izstāstīt tos principus, kādā veidā mēs veidojam šo te budžetu. Kā jūs jau arī zinat, pēc budžeta analīzes tā patreizējā mūsu situācija tāda, ka pēc visiem tekošajiem izdevumiem un administratīvā aparāta arī nodrošināšanas mums paliek pāri, tur nedaudz vairāk kā 200 000 eiro, kas ir 3% no mūsu pašu ieņēmumiem, kas tā kā paliek attīstībai. Protams, ja mēs skatāmies nākamgad, un jūs zinat, ka ir pašvaldību izlīdzināšanas fonda maksājumi, tie arī nākamgad pieaug, tad mēs varam nonākt situācijā, ka mēs neko nevaram ieguldīt vairs attīstībā, un tad no iedzīvotāju viedokļa skatoties, faktiski nodrošinām tikai paši domas aparāta darbību. Līdz ar to mums ir jācenšas dabūt papildus ieņēmumus, jo otra opcija ir tikai tāda, ka samazināt mūsu pašu administrācijas pusi. Un, protams, to mēs nedarīsim, jo darbinieki mums ir labi, ir izveidojies kodols, jūs pazīstat gan šo vidi, gan iedzīvotāju, jūs pazīst, tad paliek tikai otra opcija – palielināt ieņēmumus. Un runājot par ieņēmumu palielināšanu, vienīgais, kas mums ir, tas ir deklarēto iedzīvotāju pieaugums. Citas opcijas mums nav. Un tātad, pat ja mums šī gada beigās dramatiski pieauga deklarēta iedzīvotāji, tad nauda mums parādītos pašvaldības budžetā tikai 2018. Gadā, jeb pēc vēlēšanām. Tātad šajā budžeta projektā, ko es piedāvātu apsiprināt 28. janvārī, mēs strādājam nevis uz šo gadu vai uz nākamo, bet strādājam principā uz Cernikavas novada pašvaldības nākotni, jo tas ir tikai iespējams savu palielināt budžetu savu ieņēmumiem. Līdz ar to, visa šī gada budžeta stratēģija ir balstīta uz diviem ziloņiem. Viens ir ļoti intensīva, plaša deklarēšanās programma, kuras izveidēja mēs rīkosim darba grupu, un gan gada garumā, gan nākamajā gadā mēs centīsimies cilvēkus gan pārliecināt, gan arī dot viņiem rokās instruments, kā viņi paši var ietekmēt savu apkārtējās vidas uzlabošanu. Un caur šo te programmu mēs tā kā censos, kad pieaug deklarēto iedzīvotāju skaits. Protams, tie būtu tikai vārdi. Ir vajadzīgi pretī darbi, lai cilvēki redzētu, ka tas, ko mēs solam, spējam arī izpildīt. Tāpēc ir šis te otrs zilons, un mēs esam savilkuši šajā gadā jostu, un par šiem te pašvaldības līdzekļiem mums ļauj valsts aizņemties ceļiem un apgaismojumam naudu. Un līdz ar to, lai arī es esmu vienmēr iestājies pret šo te faktu, ka mēs kā pašvaldība esam iegājuši ļoti lielos parādos, es uzskatu, ka šis ir faktiski tāds kā viens šāviens, kad mēs varam izmantot šajā gadā labvēlīgo valsts budžeta likumu 2016. Gadam, kas mums vispār ļauj aizņemties naudu ceļiem un infrastruktūrai. Izrunājot arī mūsu finanšu daļas vadītāji, ir ļoti maza varbūtība, ka nākamajā gadā būtu pieejama aizņēmumi ceļiem un apgaismojumiem. Tātad runa ir tikai par šo gadu. Un man ir tāds lūgums, un to mēs ar darbiniekiem runājot, un arī jūs kā deputāti apsverat uz 28. janvāra domes sēdi, kad mēs varētu iet šādā te ļoti sapārotā darbības stilā, ka no vienas puses mums ir intensīva ceļu un apgaismojumu programmu, no otras puses ir deklarēšanās programma, un cilvēki redz, kā saiet kopā mūsu vārdi ar mūsu darbiem. Un reāls iespējas uz budžetu tad būtu tikai sākot ar 18. ar 19. Gadu. Šos tad divus gadus mēs, diemžēl, dzīvotu tikai no šī te aizņēmuma, un faktiski nekur tālāk izaugsme pašu līdzekļiem nav iespējama. To es vēlējos jums pateikt par mūsu budžeta izstrādes principiem. Nākamā lieta, jā, es apsveicu arī mūsu kolēģi Daigu Reivici, viņi ir saņēmusi algot darbu Rīgas pašvaldību, pie Rīgas pašvaldību apvienībā kā izpilddirektors, un no šāda viedokļa mēs esam jau divi Cernikavas novada pārstāvu šajā apvienībā, Daiga kā izpilddirektors un es kā domas priekšsēdētājs, kas pārstāvu Cernikavas novada pašvaldību. Tā arī laba ziņa. Tālāk, jau runājot par mūsu pašu darba kārtību, pirmais, ko es uzreiz vēlētos teikt, painformēt pārējos deputātus, ka mums ir izmaiņas deputātos. Un proti Ilze Vilka ir nolikusi
savas pilnvaras uz laiku, un viņas deputāta pilnvaras pāņem Sanita Sudraba. Paldies, Sanita, ka esi ieradusies. Tātad, sākot ar šo brīdi, Sanita Sudraba ir pilntiesīgs deputāts ar visām deputātu pilnvarām un tiesībām. Tā. Nākamā informācija lieta ir tāda, ka esam... Jāpājumu par budžetu. Nē, pagaidu. Jā, to pēc tam. Tālāk esam saņēmuši ar iesniegumu no mūsu deputātiem. Seši deputāti – Daiga Jurevica, Genoveva Kazlovska, Rolands Lavēķis, Daiga Kalnbērziņa, Eva Odziņa, Piotrs Špakovs. Un lēmuma projekts ir tieši tāds pats kā pirms mēneša, kad mēs mainījām domas vadību, un šoreiz ir tas pats, un te ir ierosinājums tātad par domas priekšsēdētāja Imanta Krasteņa atbrīvošanu no amata. Saskaņā ar likumu 65. Pantu šis te lēmuma projekts iekļaujams kārtējā domas sēdes darba kārtībā. Man to... ir arī lūgums tad iekļaut viņu kā pirmo darba kārtības jautājumu. Par to mēs varēsim nobalsot, tas ir viens moments. Savukārt, šis ir, jā, mēs esam saņēmuši no deputātiem tā. Tātad divus lēmumu projekts saskaņā ar šo 65. Panti jāiekļauj iekšā tikai lēmumu projekts par priekšsēdētāja atbrīvošanu no amata. Savukārt nākamais, kas mums ir iesniegts par jaunu domas priekšsēdētāja ievēlēšanu, tas mums nav jāiekļauj darba kārtībā, to arī nedrīkst, jo tas ir šī kārtējā domas sēde, kur izsludināt darba kārtību iepriekš. Un tā. Mēs varam nobalsot par šīs darba kārtības iekļaušanu. Jā. Nu, tas ir tikai ar divām trešdaļām balsu saskaņā likumu. Nē, tas nav. Tā bija, Daiga, tava likuma nezināšana un tava pieļautā kļūda, tā kā ļoti svarīgi tomēr domas priekšsēdētājiem pārziņāt likums. Vienīgais veids, kā var iekļaut darba kārtībā jautājumu, kas nav iepriekšējā izziņotajā kārtējā sēdē, ja divu trešdaļu balsu vairākumu. Ja ir tāds... 31. Pašvaldību likums par pašvaldībām nosaka, ja deputātu divas trešdaļas nobalso par iekļaušanu darba kārtībā, tātad mēs varam to iekļaut. Genam, es to tikko pateicu. Jā. Un tad mēs arī balsosim par iekļaušanu. Jā, jā, jā. Tad pirmais, kas attiecās uz domas priekšsēdētāja nomaiņu, tas ir automātiski darba kārtībā. Par otro šo te lēmumu projektu par jaunā domas priekšsēdētāja ievēlēšanu, par to tad es rosināšu deputātus balsot. Tā. Mums papildus vēl ir darba kārtībā vēl viens... Pagaidiet. Dzintra? Nē, Dārta, jā. Jā, darba kārtības beigās ir rakstīts, tā. Tad ir papildus darba kārtība, un tur ir, kur lēmuma projekta mums tad iet tā kā pat taisno. Tas ir pa grozījumiem mūsu pašu noteikumos par transporta līdzekļu izmantošanu amata pienākumu izpildē. Dārta, tas ir vienīgais lēma projekts. Un piekrišana, ja? Piekrišanas došanu Malienas ielā. Tā. Tātad mums ir trīs lēmuma projekti, kas jau ir iekļauti iekšā, pa ko mēs varam balsot papildus darba kārtībā. Un tad ir šis te viens, kur būtu nepieciešams divas trešdaļas deputātu balsu. Tātad no sākuma nobalsosim, te jums ir redus sistēmā par šiem te jau iepriekš sagatavojumiem un lēmumu projektiem. Lūdzu, balsojums. Par ko mēs balsojam? Tas ir par transporta līdzekļiem, par Malienas ielu, tie, kas bija iekļauti lēmumu projektā. Tālāk, bez balsojumiem tiekšā pilnīgi noteikti šis te par priekšsēdētāju jautājums. Vienīgais ir, vai mēs to liekam pašā darba kārtības sākumā vai beigās. Te bija priekšlikums, ka mēs viņu liekam darba sēdes kārtībā, jā. Tad, man ir, kā pirmo jautājumu. Jā, man ir priekšlikums vispirms nobalsot par to, ka mēs šo te sešu deputātu sagatavoto lēmumu projektu par deputāta Krastiņa atbrīvošanu. Tā, to mēs balsojam ar roku, jā. Jā, tad lūdzu nobalsojam. Kā pirmo darba kārtību. Jā, tātad nobalsojam lūdzu ar roku par domas priekšsēdētāja atbrīvošanu, vai tas ir kā pirmais jautājums darba kārtībā. Tad lūdzu balsojums ar roku. Tā, tad mums ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8 deputāti, tad ir vairākums. Šis kļūst par pirmo darba kārtības jautājumu. Tad mums bija arī priekšlikums deputāti iesniegtais par to, kad tiek ievēlēts jauns domas priekšsēdētājs šo te lēmumu projektu. Tātad lūdzu balsojam. Par to, kad tiek iekļauts darba kārtībā lēmumu projekts par jaunu priekšsēdētāju ievēlēšanu. Par to jābalso. Tad lūdzu balsojam. Tātad, nu? Secīgi. Ja nav secīgi, es izstāstīju. Ir tikai, jā, 65. panta kārtībā šis iekļaujums automātiski. Mēs vienkārši nobalsojām par secību, kādā viņš ir domas sēdē. Un te ir runa par lēmumu projektu principā iekļaušanu, vai iekļaut vai neiekļaut. Tātad lūdzu, kuri deputāti atbalsta to, ka mēs iekļaujam šajā domas sēdē vēl vienu deputātu virzīto lēmumu projektu par jaunu priekšsēdētāju ievēlēšanu. Lūdzu, balsojam. Priekšlikums ir kā otro. Ar roku balsojam ar roku. Priekšlikums kā otro, jau kā otro. Jā, no sākuma par iekļaušanu vispār darba kārtībā. Tātad balsojam. Jā, balsojam ar roku. Lūdzu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tātad 8 deputāti, lēmuma projekts netiek iekļauts domas darbas kārtībā, jo nav nobalsojuši 2 trešdaļas no deputātiem. Nu, viņš nav iekļauts darba kārtībā. Ja tas tā ir, to mēs, tā ir Ilona, tiešām tā ir. Jā, paldies, Ilona. Es arī ieteiktu pārējos kolēģus tomēr pievērst uzmanību pašvaldību reglamentējušajai likumdošanai. Tas ir svarīgi strādājot atbildīgā amatā. Tā, tagad lūdzu balsojums par transporta līdzekļa lēmuma projektu un par zemes piekrišanas lēmuma projektu, vai mēs iekļaujam šos lēmumus darba kārtībā. Lūdzu balsojums EDU sistēmā. Pirmo jautājumu balsojumu, jā? Tas ir darba, papildus darba kārtības jautājuma iekļaušanas EDU darba kārtībā. Pirmais jautājums EDU sistēmā. Lūdzu, balsojam deputāti. Tātad rezultāti šādi. Pret balso Eduards Burģils, Roberts Raimo, atturās Daiga Jurevica, Kalnbērziņa un Sanita Sudraba. Nobalsojuši par ir 9 deputāti, līdz ar to papildināt kārtējā domas sēdes darba kārtība jautājumiem par nolikumu transporta līdzekļu izmantošanai un par zemes piekrišanu. Tā, un tātad lūgums ir balsot par kārtējo darba kārtību, tas ir otrais jums lēmums EDU sistēmā. Jā, par darba kārtību kopumā. To, kas bija sludināta, vai ne? Nē, ar visu to, ko jūs iepriekš nobalsojāt. Skaidrs, jā. Tas ir, jā. Tad nē, tad es savādāk balsoju. Nu, tad tu var tādu skaļu pateikt. Jā, es savādāk balsoju, es nobalsoju, jā, bet es esmu pret. Es vienkārši par šito te. Lai būtu konti. Nu, tad es arī mainu savu balsojumu, jo likumā pa pašvaldībām šāda iespēja ir, skaļi paziņojot, es arī balsoju pret šo te darba kārtību. Tā kā kopēja arī ir. Par kopējo darba kārtību. Jā, es arī būšu pret. Tātad, lai nebūtu pārpratumu, lūdzu pacelsim rokas, kurš balso par kopējo darba kārtību. Tātad vēl vienais balsojums. Kurš par? Kopējo. Par kopējo darba kārtību. To, ko mēs teikt nobalsojam. Jā. Tātad balsojums ar roku, tātad viens. Par kopējo. Par kopējo. Par pirmo. Jā, par visu kopējo papildinājumiem. Tātad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8 deputāti, tātad vairākums ir nobalsojis par, tiek apstiprināta domas darba kārtība. Kurš pret, kurš atturās vēl? Jā, kurš pret? Tad domas arī nenotiek. Tad es arī būšu pret. Tad turiet augšā rokas, lai tad es redzu. Tātad Kristaps Bēgmanis, Roberts Raimos, Anita Sudraba, Eduards Buģels, Ārta Deniņa un es Imants Krastiņš. Tātad pret mums ir 6 deputāti, ja? Es pareizi saskaitīju. Bet darba kārtība ir apstiprināta ar balsu vairākumu. Un tagad, tā kā mēs esam apstiprinājuši arī darba kārtības secību, tad pirmais jautājums mums ir par domas priekšsēdētāja Imanta Krastiņa atbrīvošanu no amata. Un tur saskaņā ar likumu es lūgtu savam vietniekam Edgaram Sliedam noziņot šo jautājumu. Kāpēc Edgaram Sliedam? Tā ir saskaņā likuma, kad šo jautājumu vada domas priekšsēdētāja vietnieks. Vēl vienais atgādinājums iepazīties ar saistošo likumdošanu. Tad domas priekšsēdētājiem jau ir izteikt neusticību, tad tikai. Pie tam mums ir 3 vietnieki, tad jautājums par to, kurš? Nu, es tikko pateicu, Edgars Lieda lūdzu novadz šo te lēmumu projektu. Kur bija tas iesniegums? Priekšsēdētājs iedot vietniekam lēmumu projektu priekšā. Darba projekts ir iekšā EDUS sistēmā, lūdzu strādājumu. Gal galā taču bija balsojums par darba kārtību, par iekļaušanu. Tā tad ir saņemts iesniegums no domas deputātiem Daigas Reivits, Kenojfs Kozlovskas, Romanda Laveiķa, Daigas Kalnbērziņa, Seva Sodziņas un Piotrs Špako. Kurš skan tā, ka tas ir pieprasījums par Cernikavas novada domas priekšsēdētā Imanta Krastiņa atbrīvošanu no amata un jauna domas priekšsēdētā ievēlēšana. Tas šajā starp citu prasījumā arī ir. Un tātad pamatēties uz likumu par pašvaldībām 65. panta 1. daļu, kas nosaka vietējās pašvaldības domas priekšsēdētāji var atbrīvot no amata, ja to pieprasa vismaz 1/3 domas deputātu, lūdzam iekļaut kārties darbu sēdes jautājumu par Cernikavas novada domas priekšsēdētāja Imanta Krastiņa atbrīvošanu no amata un jauna domas priekšsēdētāja ievēlēšana apakšā parakstī. Nu, tā kā mēs viņu esam iekļāvuši darba kārtībā, tā kā mums faktiski vajadzētu par šo jautājumu arī nobalsot. Jā, no sākuma gan laiks ir diskusijām. Tā, vēlos arī pateikt, deputāti, tas, protams, bija pārsteigums arī man personīgi, jo pagājis tikai mēnesis, pa vidu bija 2 reizes garās brīvdienas, nekādas faktiski darbas mēs neesam varējuši paveikt, pēc kā varētu teikt, ka kaut kas darīts slikti. Esam strādājuši pie budžeta, kas ir tendēts uz ilgtermiņa novada attīstību, lai beidzot mēs varētu palielināt deklarētāju iedzīvotāju skaitu, jo patreizējais budžets sevi ir izsmēles, attīstības iespējas tur vairs nav. Tā kā es aicinātu deputāts tomēr šoreiz neatbalstīt šo 6 deputātu iesniegumu, ļaut jaunai domas vadībai strādāt šo te gadu, lai jūs varat redzēt gan kā iet soli pa solim tālāk iepirkumi, kā mēs realizējam tehniskos projektus, sākam būvniecību, beidzoties būvniecības sezonai, jau būs arī kaut kāda rezultāta skaidra, būs izdarīti konkrēti darbi. Es ceru, ka būs arī deklarējušies jauni iedzīvotāji. Mūsu mērķis, kā jau es minēju, ir 16. gada 31. decembris, kas ir atskaits punkts pēc tam, vai mums būs 18. gadā vairāk naudas. Jo es arī atgādinu, es kā domas priekšsēdētājs virzu konkrēti tieši šādu lēmumu projektu, jo citādāk budžeta lēmumu projektu, jo citādāk mums nav iespējas, kā vien atbrīvot mūsu administrāciju. Un es tam nepiekrītu, un otra iespēja vienīgi palielināt ienākumus. Tāpēc lūgums es no savas puses aicinātu neatbalstīt šo te iesniegumu un ļaut jaunai vadībai sev pierādīt ar darbiem, jo patreiz nekādu darbu vēl nav. Tā. Jā, lūdzu, Daiga. Jā, es arī esmu viena no tiem, kas parakstīja šo iesniegumu par to, lai priekšsēdētāja Krastiņa atbrīvotu no amata, un es gribu teikt, ka šajā nepilnajā mēnesī es domāju, ka mēs katrs varam izdarīt secinājumus par to, kā ir vai nav strādājusi domes vadība. Es tikai gribu pateikt vienu, ka mūsu novada iedzīvotāji nav pelnījuši eksperimentēt ar to, kas notiek pašlaik, jo
kopā ar iedzīvotājiem ir apstiprināta gan stratēģija, gan arī ilgtermiņa attīstības programma, kurā ir salikts iekšā visas mūsu prioritātes, kurā ir salikti iekšā visi mūsu darāmie darbi. Un tāpēc es aicinu arī deputātus balsot pret krastiņu un pret viņu, par viņa nomaiņu, tāpēc, ka mēs redzam, ka šajā laika periodā darbs ir bijis haotisks, pēkšņi nezinu, kuriens cilvēkiem un darbiniekiem tiek prasīts, kādas tad būs tās prioritātes, ko tad mēs darīsim. Manuprāt, ja cilvēks izvēlas iet šo ceļu un būt par domas priekšsēdētāju, tad viņam ir skaidra vīzija, kā viņš strādās arī ilgtermiņā, kādus projekts attīstīs, un es gribu teikt, ka nebūtu tā nav, ka viss, kas ir darīts līdz šim, ir slikti, bet tagad tas viss tiek pagriezt, ka nu tagad viss ir slikti un darīsim visu savādāk. Es patiešām aicinu domāt bišķiņu valstiski un arī novada līmenī. Iedzīvotāji mums ir devuši pašu dārgāko, viņi mums ir devuši mandātu, viņi mums ir uzticējušies, un viņi vēlas, lai šī politika būtu ilgtermiņā un prognozējama, un to es arī spēju nodrošināt. Un tāpēc es vēlreiz saku, ka salauzt ir ļoti viegli, bet atjaunot ir ļoti, ļoti grūti. Cienījamie deputāti, es tiešām jūs aicinu. Mēs varam visi kopā strādāt godprātīgi un īstenot to, ko mēs esam solījuši vēlētājiem katrs. Paldies! Jā, es arī tad gribētu atbildēt. Paldies, Daiga, par uzrunu. Tātad pirmkārt, visi šogad budžeta projektā apstiprinātie mūsu darbi ir saskaņā ilgtermiņa stratēģija, jūs visi viņus varat izlasīt un ieraudzīt, ka tie ir tieši tādi. Otrakārt, kā jau parādījis darbs pastāvīgajās komitejās, kur mums bija gadsiem iedzīvotāju biedrības pārstāvi, cik ļoti nepareizi bijusi ličinājā darbības stils un prioritātes. Pieņemsim pa 1 000 000 eiro vērtais Karlsona parks, kur arī iedzīvotāji mums stāst. Mēs vēlējāmies kaut kādu labiekārtot vidi, esam saņēmuši pretī projektu pa 1 000 000. Otrs savukārt, ko mēs esam atcēluši no šī budžeta projekta, ir meža kvartāla izveidi uzņēmējiem, kur aiziet mūsu jau tā niecīgā nauda. Es uzskatu, ka mūsu patreizējā budžeta nabadzības apstākļos tā nav pirmā prioritāte. Pirmā prioritāte ir skola, bērndās, ciema infrastruktūra, kur dzīvo cilvēki. Līdz ar to mums tiešām ir ļoti atšķirīgs skats ar Daigu Jurēvicu, kur jāieliek mūsu ļoti ierobežotie līdzekļi. Bet tas ir katru deputātu pašu izvēlēji. Tāpat arī gribu atgādināt, ka šajā budžeta projektā ko es virzu ir ielikt iekšā arī dzirnums ielas atjaunošana pilnā garumā, kas arī pirms tam nebija, un līdz ar to es vēl vienreiz gribu uzsvērt, ka visi darbi, ko mēs esam sprieduši pa budžeta projektu, ir iekšā visi iedzīvotāji apstiprinātajā ilgtermiņa stratēģijā. Un jautājums ir par to, kādā secībā mēs to daram. Bet tas ir lūdzu atbalstīt, tas ir katra paša deputāta lēmums, kādā secībā to visu atbalstīt. Un tā. Labi, mēs ar Daigu arī, kā, protams, divi šie galvenie oponenti, ja, esam izteikuši savas domas, jūs pārējās lietas visu zinat. Es aicinātu tā deputāts, tātad balsot par šo lēmumu projektu, mans vienīgais lūgums, dodiet iespēju pastrādāt, jo var spriest tikai pēc darbiem. Lūdzu, balsojums. Vajadzīga vēlēšana. Balsojums ar roku. Nav vajadzīgi genofu cilvēnēs atgādināt. Bet varbūt vēl kādu gribēja izteikties. Labi. Re, kur Ilze ceļa roku. Jā, labi. Tagad sanāk tā, kad ir pagājis mēnesis, un mēs tagad nu, mētājamies it kā no viena grāvja otrā. Bet man kā arī deputātei, kur ir ievēlējusi tauta, ir šajā visā savs viedoklis. Ir divi gadi, diva pus, gandrīz nostrādāt Daigas vadībā, un decembrī tika mainīta vadība, tieksim, uz šajā laikā, protams, ir pieskāriens bijis budžetam, un tas it kā arī bija Daigas Jurēvicas trišanas akmens, kuru deputāti nosauca kā nepareizu budžetu vadību, un no manas puses tas bija kā tāds vienpersonisks vadības stils, bet tur varbūt ir vaina arī pašos deputātos, kad viņi īpaši nepielika varbūt savu roku, kas bija bišķiņa vajadzīgs varbūt uz vienu vai uz otru pusi. Bet šajā laikā, pastrādājot arī Imantu vadībā, es esmu sapratusi to, kad sludinātā demokrātija nekur nav tuvu atnākusi.
Jo nekas nav mainījies, teiksim, Danī vīzē, kad pirms Imants stājās amatā, vienmēr bija domas sēdes, visas lietas, kas notika gan, teiksim, publiskā telpā vai kur, vienmēr piedalījās tie paši deputāti, kas it kā ir ar roku spulsu par to, kas notiek novadā. Šajā mēnesī es esmu sapratusi to, ka trīs vietnieki ir apmēram tā galva, nezinu, ko kā aizdara. Man kaut kā ir radies tāds iespējas, kaut gan es īpaši pašā sākumā pēc tās maiņas sajūtos ļoti nelāgi. Un sapratu to, kad trīs vietnieku kompānija un viens vadonis nespēja kaut kā tik galā ar izvirzītām prioritātēm un par to, ko katrs dara. Un vienmēr tas viss pēc tam it kā bija jāsaliek atkal trauciņā kopā un iznāca tāda sajūta, kad katrs kaut ko dara, pēc tam satiekās, lai izrunātu, ko dara. Man liekas, ka tas ir bišķiņi pa, nu, par, lai saka, par lieku laiku tērēšanu. Izlasot Imantu rakstu avīzē, ir arī bijuši tagad saskāriens ar tautu, ar to es esmu tā kā garciemā daudz uz vietas, tad cilvēki ir tādi tā kā sašutuši par to, kāpēc tiešām ir 8 miljoni parāds un kādreiz bija 1,1 miljonus plusā. Bet ja mēs paskatīsimies pagātni, patīsim atpakaļ, pirms 6 gadiem, kad sākām, teiksim, kad es sāku domas deputāta gaitas, nekas jau nebija novadā veikts. Tāpat ceļa tīrīšana, protams, skolas un visas lietas, kas saistītas ar ikgadējo vai ikdienas uzturēšanu, tāpat kā jebkurā mājsaimniecībā. Tagad 6 gadu laikā, jā, mēs esam parādos, bet šie parādi jau nav tādi, kas tiek apēsti un, teiksim, noslaucīties. Tilts ir vienkārši fantastisks, sakoptas vietas ir ļoti labas, ja iet runa par to pašu skolu nākotnē un bērndārs, es domāju, ka tieši tas mums dos deklarēšanās iespējas. Un es, kā garciem iedzīvotāju un arī dzirdot to, ko teica garciemieši, tās prioritātes no viņu puses, tas jau nav, ka to saka visi garciemieši, ka mums vajag tādu vai šādu lietu, bet garciemieši paši pa sevīm ir tādi, kas vēlās mieru, to, ko viņi sludina, un tā kā tur būs grūti vispār ar garciem. Un es negribētu piekrist tam, kad mūsu budžets ar 8 miljonu parādi ir kaut kas šausmīgs, jo katrs uzņēmējs, lai attīstītos, ir tiesīgs paņemt kredītu, katrs uzņēmējs, lai attīstītos, ir tiesīgs domāt par to, kā viņš šo kredītu atmaksās, un es domāju, ka pašvaldība nav uzņēmums, bet pašvaldība ir tā, kas rīkojās ne jau ar savu naudu, bet ar iedzīvotāju naudu, un tas, kas ir domē un novadā izdarīts, es domāju, ka tas ir tikai priekš iedzīvotājiem, un manuprāt, attīstība bija pareizā virzienā, ja nu kaut kas pa labi vai pa kreisi, to viss ir iespējams mainīt un labot. Tā kā, nezinu, grūti ir saprast, vai tas ir tā kā tādā nākotnes vārdā slikti mainīt atkal kaut ko, es nezinu. Ir laiks vēl padomāt. Paldies. Labi, nākamais, kas vēlas izteikties? Nu jā, droši vien jau... Tā jau kļūst par tradīciju, kā es Ilzes tā kā es runāju. Ko es saku? Otrā reize nav tradīcija. Nē, nav runa. Nu, ģenerāls. Ko es saku? Nu, pēc mēs atkal esam. Patiesībā es to esmu teicis arī iepriekš. Varbūt ir tradīcija. Es no savas domas te nemainīšu, ka pēc būtības arī vienalga, kurš ieņem domas priekšēdētāja amata. Galvenais tomēr ir iedzīvotāja intereses un to vajadzības, kas ir nu, tiešām sakārtotas arī pēc to prioritātēm. Un mēs strādājam iedzīvotājiem, nevis otrādi. Un šeit es varbūt kaut kur arī dublēšos ar Ilzes teikto, ka, nu, okei, okay, varbūt arī iepriekš, teiksim, Daigas vadībā, nu,
pārmetot, viņa ir tāda, zinām, autoritāra vadības stila. Runa jau bija par to, nu, drīzāk, kā šie te lēmumi tiek pieņemti, nevis par to, kādi tad viņi ir beigās. Ja. Nu, protams, decembrī tā, nu, var teikt, demokrātijas paplašināšanas vārdā tika dot Krastiņkunga komandai pierādīt, ka, nu, koleģiāli pieņemtie lēmumi tādā demokrātijas gaisotnē būs labāki par iepriekšējiem, nu, paši lēmumi varbūt arī kā tādi, kā zināt, tika radīt vairāk vietējie kamati, nu, protams, tā doma sadība kļūt daudz galvaināka. Nu, bet tas automātiski nozīmē arī to, ka idejas, vēlmes un arī tās, nu, virzieni, kur iet, protams, ka tie, nu, tā kā palielinājās, paplašinājās. Un tā arī notika, ka praksē šīs idejas un vēlmes izrādījās tāds, nu, arī diezgan atšķirīgs, un tās diskusijas pie tā apaļā galda bieži vien izvērtās par tādām, nu, karstām viedokļu sadursmēm. Un arī šeit man vairāk kārti nācies pie tā apaļā galda būdamam atgādināt par iedzīvotāju vajadzībām un prioritātēm, pastāvīgi vērst uz to uzmanību, ka, nu, tādas novirzīšanās no šīm te, nu, ir nepieņemams. Ne tikai no tādu, varbūt, tās programmas un stratēģijas viedokļa, bet vispār kopumā. Ka, nu, mēs nevaram aiziet kaut kur mākoņos atrauties no tā, kas ir vajadzīgs iedzīvotājiem. Un tā arī iznāk, kad, nu, ar skaistiem vārdiem vien tā demokrātija praksē, nu, nestrādā. Un sanāca arī tāda, zinām, muļāšanās ar pienākumu sadales starp vietniekiem. Un patiesībā jau tas, ko, nu, tā juridiski skatoties, nu, vietniekiem patiesībā tika sadalīts tādas izpilddarbs, izpilddirektora funkcijas. Un būtībā arī, nu, cenšoties izvairīties no viedokļa sadursmēm, bieži vien jautājumi tika risināt tādā jau šaurākā lokā. Un tas par Ilzi saka, ja, ka pārējie deputāti praktiski, nu, minimāli piedalījās vai nepiedalījās nemaz. Nu, tā informācija arī, teiksim, nu, līdz manim konkrēti nevienmēr nonāca par to, kas ir iepriekš, varbūt tās jau bīdīts, runāts, kaut kādas idejas. Nu, par to es varbūt to tālāk pastāstīšu jau par konkrētām lietām, bet būtībā šī te tāda ņemšanās ap demokrātiju novēd pie tāda zinām haosa, jo domas darbiniekiem nebija skaidri formulēt galvenie mērķi un uzdevumi. Arī uz tā fona muļāšanās ar to budžetu, nu, beigās nonāca pie tā, ka sākās arī tieši tas, par ko es visvairāk arī baidījos. Tas ir domas darbinieku aiziešana. Mūsu labi un talantīgi darbinieki pameta, tāpat domas jurists devās uz citu darbu vietu. Nu, neticu, ka tas būtu veiksmes stāsts, ja cik zināms, viņam tur ir 100 eiro lielāka alga. Nu, varbūt, jā, varbūt. Tāpat... Zināms, ka atlūgumu ir iesniedzis attīstības nodaļas vadītājs, kas manā izpratnē ir liels zaudējums, jo tas ir 6 gadu pieredze, iestrādes, sakari, zināšanas un ļoti nozīmīgā jomā tieši vienā, kas dod mums, nu, praktiski milzīgu. Tātad šī te 6 līdzekļu piesaisti faktiski, ja, nu, mēs tur esam pamatīgi atkrituši apakaļ. Un tāpat arī, nu, vairākas pazīmes liecina, ka līdzīgi varētu rīkoties vēl citi pieredzējuši un vērtīgi darbinieki, kas patiesībā praksē ar jauno domas vadību nesadarbojas vai sadarbojas, nu, var teikt, ķeksīšu pēc, ja? Un, nu, jāsaka tā, ka, nu, spriedēt paši, būtībā man šiet pat pa sev runā šī te mapīt viņas eksistence, ja, bet manās rokās tāda ir, nu, plānoju biezi spriedēt paši, šo te man nodeva domas darbinieki. Būtībā te ir apkopotas lietiņas, tādas, nu, kā sīkumi, kaut kādi rēķini, kaut kas vēl, kur domas darbinieki uzskata, ka, nu, viņi nav īsti korekti, jā, tātad šeit ir rēķina rezolūcija apmaksāta, runa par rēķiniem bez apstiprināt budžeta, nu, kaut kādi iepirkumi, cena aptaujas, pat līgumi nav klāt, jā, tātad tie ir rēķini, un kas ir pats trakākais, patiesībā manā skatījumā šeit klāt ir pielikt normatīvi akti, jā, nu, arī mūsu iekšējie, kur būtībā ir pārkāpt, virzot šos rēķinus uz apmaksu, nu, spriedēt paši, ja, var viņu skatīties. Bet, kā es teicu, viņi runā pat pa sev, arī par darbinieku, tādu, zinām, attieksmi pret visu šo pasākumu. Jā, un ir lietas, ko, teiksim, mēģinām viņas pasniegt kā veiksmes stāstus, nu,
stipri apšaubām. Patiesībā, jā, starp šiem rēķiniem pat iekšā ir viens no šiem te veiksmes stāstiem par sniegotā ziemā sapūsto sniegu, kas mums ir izmaksājis, lai ka man Pēters neļaus samalot, nu, labi, 6000, nu, 5000 eiro. Sniegs tik pūsts, tur tik tērēt līdzekļi vešanai visam, kas tik sapūsts uz būtībā būvlaukumu, kas ir stadiona nojaukšanas būvlaukums, kurā patiesībā legāli uzturēties nedrīkst. Kur nu vēl likt skolas bērniem slēpot, es saprotu, ka skola vēl aizvien neļauj bērniem tur iet slēpot. Nu, kā tur ir, es tā detaļās varbūt nezinu, bet nu, būtība tāda ir, ka nu, tas bija ļoti riskants pasākums, arī riskants pasākums bija vispār šī te kaudzes norakšana, to nenorobežojot, un tur bija bērni uz tās kraujas, nu, tas bija briesmīgi vienkārši izsakoties. Un tagad tas tiek pasniegts kā veiksmes stāsts kopā tiem četriem slēpošanas trasēm, kas mums ir, no kurām vieni bīstam no tā viedokļa, ka tur nav legāli slēpot, jo tas ir būvlaukums, otra ir bīstam, tāpēc, ka tā ir garš gabals gar jūru, kur cilvēks var, nezinu, taldēt samaņu nosalt, nu visādīgi, bet nu, runa ir varbūt ne par šīm te konkrētām lietām un detaļām, bet vispār par šiem te veiksmes stāstiem kā tādiem, ka patiesībā tas vispār atgādināja tādu nu, stāstu par to, ka lūk, mamma nepirka visu, ko bērns vēlējās, bet tētis atnāca ar savu kredītkartu un pērk visu, ko jaudā, un nu, kamēr beigsies nauda droši. Nu jā, bet visā šajā kontekstā trakākais bija tā muļāšanās ar budžetu. Patiesībā tas tā arī bija man vislielākā baža. No pirmās dienas es norādīju uz to, ka tā ir super prioritāte un pie tā tiešām jāstrādā maksimāli ātri un efektīvi nekā, nu, tur vien tās sanākšanas, kuras ne pie kāda rezultāta patiesībā neveda. Un pa to laiku jau, nu, jaunais priekšsēdētājs bija varbūt tās pat, nu, es nezinu, kas tur bija, vai nu nebija iedziņinājies riktīgi, kas tajā budžetā, tur kādas tās iespējas ir, nu, tagad pēkšņi izrādījās, tā kā nezinu, kurienes, ka, nu, mums ir tik maz naudas šajā, tās saucamās mūsu naudas, kā viņš to nezinātu iepriekš, nu, nezinu, bet pa to starpu jau ir jau notikuši, jau, nu, faktiski ir uzkāpts uz tā, zinām, populismu grābekļa, kaut kas jau ir sasolīts ar garciemiešanu, kam tur vēl, nu, bet īstenībā apzinoties jau kad, nu, tam nu, nepietiks, visam nevar pietikt līdzekļi. Un rezultāts, protams, ir tas, ka vienīgā izeja šī tā aizņemšanās, ka, nu, no jau tā liesā budžeta mums jāatbrīvo tas 1 eiro, lai aizņemtos 4. Nu, tāpat tās, mēs visi zinām, ka ir šie tā aizņemšanās griesti, kas pašvaldībai tie, nu, 20%. Nu, ja mēs viņu sasniedzam, tad mums vispār pēc tam nav nekāda iespēja manevram. Nu, praktiski tas ir, nu, tā kā ņemt ātro kredītu, lai nopirkt bērnam rotaļlietas. Nu, kaut kā, nu, tā ļoti riskants patiesībā šis pasākums. Un jāapzinās ir tas, ka jo vairāk mēs aizņemamies, jo vairāk mēs nespējam samaksāt rēķins, jo nauda jau budžetā neienāk. Nu, 1. Janvārī tas ir tas pats stāsts, kā mēs mocījāmies ar to pašu tiltu. Jā, tur bija aizņēmums, jā, tur bija grūti, tos rēķins mēs nevarējām laikā apmaksāt, jo nauda neienāk tā, kā mēs to varbūt gribētu. Nu jā, un tos iztērētos līdzekļus ir domāts atgūt ar iedzīvotāju deklarēšanās programmu, kas patiesībā ir stipri apšaubām. Es personīgi vēlētos tiešām, lai viņa būtu tā notikt un tiešām viss ietu tā kā tā kā mēs gribam, kad jā, deklarējās un viss ir kārtībā, bet nu, šie te jau jaunajā budžetā plānotie pasākumu projekti patiesībā nav tie, kas varētu tiešām tā pilnīgi viennozīmīgi veicināt šo te deklarēšanos. Nu, es arī varbūt nesaukšu piemēru, bet nu, viens piemērs ir pilnīgi skaidrs, ka ja mēs risinātu bērnu dārzu problēmu, tad tas būtu tiešām stimuls cilvēkiem šeit deklarēties. Un, nu, patiesībā tā arī iznāca, ka tā budžeta, nu, būtībā tā pēlēna izsakoties, tā jau arī iznāca, ka, nu, tika paņemta gatava jau salikt puzle, viņa tika izjaukta, un tad, nu, mēģināja viņu salikt apakaļ vienalga novēd pie vecā attēla, nu, tu nevar ielikt cits gabaliņus, un attēlam būtībā tā arī iznāca, var piezīmēt tikai kaut ko klāt, bet tad ir jāizņemās atkal nauda, nu. Un patiesībā, kas jau vakardienas, jau pēdējā tai sanāksmē, pat to budžetu bija tāds, nu, stipri jau, nu, būtībā Krastiņkungs nonāk pretrunā pats ar sevi, runīt par to, ka
tas arī nu, publiski izskanējis. Man par šo jau norādīja arī iedzīvotāji un ir par to pašu interviju no Advēstīs, kur arī nu, demokrātija netika neskaņots, nerunāts nevien. Labu, ka varbūt tāda intervija var arī neskaņot jā, man nevien, bet nu, te ir tāds drusku šāviens kājā, jo runī par to, ka šajā te intervijā apgalvots, ka tilts pār Gauju nu, nebija prioritāte un tā būvniecība būtībā ir izšķērdēti, nu tad var painformēt, ka jaunajā budžetā tiek virzīts projekts par veloceliņu no Garciem uz Carnikavu gar B1 autoceļu, kas, protams, ir ļoti laba lieta un atbalstām. Es arī neesmu personīgi pret viņu, bet nu, pirmkārt tātad ir apšaubāms, vai tiešām tas ir prioritāte, un tātad, ja mēs runājam par tiltu pār Gauju, tad kaut vai tas fakts, ka Gaujas ciemi iedzīvotāji, vispār Gaujas iedzīvotāji, vispār nevarēja nokļūt Carnikavā nekādā veidā, tad, nu, salīdzinot, teiksim, no garciemiešiem, šobrīd viņiem tāda iespēja ir. Viņi var aizbraukt ar velosipēdu, ja viņi to vēlās, un tāda iespēja pastāv arī pašlaik, bet, nu, šis veloceliņš, protams, būtu kā opcija, kā nu, uzlabojums, zināms, ja, bet mēs to varētu atļauties tajā gadījumā, ja mums, nu, būtu brīvi līdzekļi, mums, nu, burtībā nebūtu, kur likt naudas, bet tieši tās mums šobrīd nav. Un atkal paliek tikai aizņemšanās, kas tiltu gadījumā tika traktēta kā izšķērdība. Nu, tad patiesībā arī šis te budžeta projektā piedāvātā summa 670 tūkstoši. Es neesmu ceļu būvu speciālists, bet es jums varu apmēram tā pateikt, ka ja mums iet Garciemā izmaksāja 100 tūkstoši 100 metri, tad nav grūti aprēķināt, ka viens metrs maksā tūkstot. Nu, tas vēl atceļ. Nu, plus mīnus tur var būt, bet ja tie ir 5 kilometri, tad nu iznāk 5 miljoni, nevis 670 tūkstoši. Es tā kaut kā, nu, neiet kopā tas viss. Otrkārt, nu, mēs visi zinām, ka caur Piejūras dabas parku tiek projektēts ar Eiro Velo 13 veloceliņš, kas savienos Garciem ar Carnikavu. Nu, jautājums, nu, otru, tad mēs būvējam, nu labi, varbūt, bet tad atkal mēs nonākam pie tā, vai tā tiešām ir super prioritāte, ja. Pie tam, nu, par to veloceliņu trasējumu arī man ir, lai zinu, neviens nav tā īsti pārliecinājis par to, ka viņa trasējums, kas iet caur Piejūras dabas parku, nu, tur ieprojektēts mežā, tur līdz loķi, kalnā lejā, turp, šurp, nu, patiesībā jau iznāk tā, ka viņš ir kaut kādiem nu, sportistiem, velotūristiem, bet nevis vietējiem iedzīvotājiem, kas tiešām, nezinu, tur maz bērni, grūtnieces vai vēl kas, vai seniori, nu, netiek ar to trasi, tur vienkārši galā. Mēs laužamies tur caur dabas mikroliegumiem pavisam varītēm mežā. Man nepārliecina tie argumenti, ka viņi nevarēja būvēt gar P1 šosē, ko mēs tagad grasamies darīt par savu naudu, kā tas ir Saulkrastos, nu, Salacgrīvā un citur, tā kā, nu, Un par tiltu runājot, kad ir pilnīgi skaidrs, jau arī tas, ko savulaik Daiga virzot šo te tiltu projektu, teica, ka tiltam naudas nebūs nākotnē, un to mēs arī šodien redzam. Naudas nebūtu ne šodien, ne 2020. Gadā, tā tilta mums nebūtu vienkārši, ja savulaik nebūtu aizņēmusies šo te naudu un uzbūvēšu savukārt stipra apšaubināmai prioritāte ar P1. Mēs tagad, nu, būtībā, es tur redzu tādu zinām populismu, jā, skaidrs, to var paspēt. Līdz vēlēšanām uztaisīt, nu, tur aizņemsimies naudu un būs, bet teikt, ka tilts tā bija izšķērdība un šis te ir kaut kas cits, nu, neiet kopā. Tā kā, nu, tā, es vēl pabeigšu, atļauj man pabeigt. Tas arī, nu, šobrīd tā arī izskatās, ka tās prioritātes tiek sadalītas pēc principa mans projekts, tavs projekts, nu, tāds nu, tiek valstīts, bet, nu, Es vēlreiz gribu pateikt, ka ir jādomā par iedzīvotāju prioritāti, nevis pēc tā, kura projekta šis te ir. Nu jā, arī pa to interviju nu, ir stāsts par pusotru miljonu atlikumu domas kasē. Nu, es varbūt neesmu arī finansu speciālists, bet nu, patiesībā varbūt Ingūnas komentāri kā speciālisti finanšu nodaļas vadītājs. Vidas attīstības un reģionālās attīstības ministrijas ieskaitītā nauda, kas mums bija kohēzijas fonda līdzfinansētajām projektām, Carnikavā pirmā kārta. Miljons. Tā tad tā nebija mūsu nauda. Protams, ka nē, 2009. Gadā pavisam mums ieskaitīja 2,8 miljonu no turienes. Jā, tas nav tas, ko es saku, iepriekšējā domas priekšādātāja Elfa Kocinieca.
Labi, Edgars, mums ir runājis 15 minūtes. Man te sapratu. Pabeidz, ir demokrātija, tad pabeidz. Pabeidz. Tā, nu, vēl tāds, nu, varbūt pat, nu, nezinu. Jā, pāriem pie nākamā. Nu, vēl viena lieta, kas, teiksim, man personīgi, arī vēl Daigas laikā, jo tā var izteikties, būtībā, tā kā mulsināja un arī, kas pirmkārt nav pat īsti pašvaldības funkcija, nav arī, protams, arī iedzīvotāja prioritāte, tas ir šie te sporta jautājumi, tātad būtībā par prioritāti Cernikavā kļūst sports un nu, burtiski vakar mums uz galda, es vispār tas, nu, godīgi sakot, es nezinu, prioritārie objekti sākotnējā versija, nu, tie maģistrālie kanalizācijas vadi, notaku ūdeņi, kanalizācijas tīkli, automātika, siltummezgli izbūve, siltumtrases rekonstrukcija, viss skaidrs, mēs varam paņemt valstiskās aizņēmumu, pie tam 100% neieguldot pat savus līdzekļus, ko šis te tiek aizstāts, te tagad stāsts, jā, paliek tās kanalizācijas, nu, te vēl vieta ir, kur mēs varētu vēl kaut ko sarindot, Tad parādās atpūtas ielas, atpūtas laukums un peldvieta pirmā kārta prioritāro objektu sarakstā. Tātad mūsu prioritāte tagad ir atpūtas laukums un peldvieta, nu, var būt, labi, pieņemsim, nu, pie tam arī aizņēmums, ja, un redzot atpūtas laukums skici, nu, ko es tur saskatīju, nu, mēs līdz viņai vakar pat tādu diskusiju nenonāca, jo kā vienmēr pietrūk laika un kā, bet tas, ko es tur saskatu, kas tur bija uzzīmēts, nu, kā vienmēr, kārtējo reizi ir futbola laukums, volejbola laukums, basketbola laukums, teniskorti, kas būtībā aizņem visu to iezīmēto tā kā teritoriju, nu, te tas ir nieka 30 tūkstoši, nu, to atpūtu, nu, varbūt, ka tur bija stūrīts kādai atpūtai, tā kā domāts, atkal kārtējais sporta objekts, mums bērndārs arī ir 200 bērniem, mēs kā prioritāti taisīsim atkal kārtējo futbola laukumu, nu, Divi sporta laukumi Karlsona parkā, nu, var būt, plus četras izīrējums mājiņas sportistiem, nu, labi, okei. Visnākāk, kas man uztrauc, un tur es arī apņēmos jau tajā projektā sākt iedziļināties, tas ir aizdoms par to, ka kopējais izglītības iestāžu kvartāls tiek pārzīmēts, un tam tiek mainīts specifikācijas būtībā sporta virzienā, sporta skolas virzienā, šī baža man ir, es nesaku, ka tas tā ir, bet tas vēl jāsaprot. Bet par mērķi gan, tātad man viens skaidrs, ka mērķis kā sporta skola kā tāda Cernikavā jau ir nosprausts. Nu, teiksim tā, ar mani nekas par to nav mans saskaņojums tam saņemts, teiksim, kā deputāta. Nu, protams, zibeņi tur skaidrs, sports no rīta līdz vakaram. Labi, Edgar, jau 20 minūtes, iet ļausim arī... Nē, Imant, šoreiz gan es tev pateikšu, es pabeigšu šākā tā, vai tas būs virs laika vai bez laika. Šeit man ir savs... Runā konkrētāk, jau 20 minūtes iet, vienkārši konkrētāk. Labi, ļoti konkrēti, patiesībā man vairs nav daudz, ko teikt, jā. Tātad arī, okei, izlaidīsim šīs te detaļas. Man nav nekāda iebilduma pret sportu un sportistiem sportoja, kā vien vēlaties. Bet cilvēki mīļē, nu... nepārvērtīsim to par iedzīvotāju prioritātēm, ja? Kas tā noteikti nav. Un arī runājot ar iedzīvotājiem, man ir pilnīgi skaidrs mandāts, ka tas tiešām tā nav. Tas, ko es gribēju pateikt, manā rīcībā ir nonākusi informācija, nu pat un pavisam arī tā nosacīt, par to, ka īstenībā vecā domas vadība nav sēdējusi, rokas klēpī salikusi, un būtībā tērējuši enerģiju nevis neauglīgai, publiskai varbūt tās tur diskusē par to, vai vajadzēja vai nevajadzēja mainīt domas vadību, bet tā vietā ir pārstrādāts decembrī piedāvātais budžets, kurš ir patiesībā nu, tā, no pirmā acu uzmanītiena būtībā tāds, kāds viņš arī varētu būt, sabalansētāks, tajā ir mazāk, protams, populismu nepārdomāt solījumu, tur ir tiešām reāla darba versija, Tur ir vairāk arī iedzīvotāju virzienā, pieturoties pie šīm te iepriekš deklarētām prioritātēm, neiekļaujot jaunas, varbūt kaut kur nezinu, kurienas paķertas, un kas galvenais ir mazāk aizņemšanās. Un tas, ko es pavisam nobeidzot, pateikšu īsi, ka droši vien, ka labā autoritāte nekā slikta demokrātija. Un patiesībā es nekad neesmu tīkojis pēc kaut kādiem amatiem, pēc šī te vietnieka amata.
man tiešām galvenais ir, lai mēs šeit novadā dzīvot visi labi un laimīgi. Skaidrs, labi. Tā kā mans vietnieks tā izteicies, es gribu arī komentēt par šīm lietām. Gandrīz visus šos te pārmetumus es noraidu ļoti īsi un konkrēti, ja mēs runājam. Tātad te tika pieminēts atpūtas laukums atpūtas ielas galā. Tur ir pludmali paredzēti, šie visi dezinformācija. Tur nav ne futbola laukuma, ne tenisa korti, ne viss tāds pārējās lietas. Tā ir klāja nepatiesība, es nesaprotu, kāpēc tā tikai saka. Nākamā lieta, ja mēs runājam par aizņēmumiem, lūdzu ņemiet vērā, kad puse no šī aizņēmuma palielinājuma ir taisni uz Dzirnupes ielas rekonstrukciju iekšā. Tas ir tā kā Gaujas projekts. Tā kā man liekas ļoti dīvaini šās te pārmetums, ja mēs runājam par aizņēmumu palielināšanu, tajā pašā laikā ir paša Edgara projekts vadītais par Dzirnupes ielas rekonstrukciju. Šo lietu es arī noraidu saknē, jo tā ir pretrunā. Tālāk, ja mēs runājam par P1 veloceliņu, tad es arī vēlos informēt visus deputātus, kas nebija klāta šo ALK komitejā. Mēs esam saņēmuši 4 iesniegumus domē no iedzīvotājiem, no biedrības garciemiešu, kuriņi veikuši aptauju, piedalījušies 100 cilvēku no visiem ciemiem, dažādām vecuma grupām. Viņiem bija lūgums sarindot viņu svarīgākos objektus, kādā viņu vēla, prioritārā secībā, kā tos īstenot. Tur bija iekšā Karlsona parks, bija dienas centra izveide, bija Mežciema ielas rekonstrukcija un bija veloceliņš no Garciem līdz Sarnikavai. Ar milzīgu balsu pārsvaru paši garciemieši izvirzīja šo te veloceliņu pirmajā vietā. Līdz ar to arī ALK komitejā bija biedrības pārstāvi ieradusies, stāstīja savu viedokli un es vēlos uzsvērt arī kā savā vairākreiz pieminētajā rakstā, kur nosaukums ir atjaunosim tiltus starp cilvēkiem un pašvaldību. Ja iedzīvotāji tā vēlas, ja viņiem ir organizētas grupas, ir biedrības, ja viņi veic aptaujas, ja viņi ierodās šeit uz komiteju un saka, nē, dodiet mums šo lietu, Karlstona parks ir izmesta nauda vējā, kur bija par miljonu paredzēts īstenot apjomīgu parku ar dažādām labiekārtošanām. Ja cilvēki mums saka, tas, kas ir virzīts iepriekšējos gads, ir bijis nepareizi, domas vadība nav mūsos ieklausījusies, mēs vēlamies šīs lietas, tas ir iemesls, kāpēc tas ir pateicis iekšā budžeta projektā. Šie divi objekti, veloceliņš P1 un Dzirnupes ielas rekonstrukcija, ir tas, kas palielina šo aizņēmumu apjomu. Un tas ir, ko es arī iepriekš teicu, tas nav nekāds jaunums, tam ir noteikti jāiet kopā deklarēšanās. Ja mēs runājam par deklarēšanās, tad runa te gāja pa tiltu, es stāstīju savu personīgo viedokli, es jums arī vēl vienreiz atkārtot, tilta būvniecība nekādā veidā nav palielinājusi deklarēto iedzīvotāju skaitu. Es uzskatu, ka tas nevis tāpēc, ka tilts nav skaists, bet tāpēc, ka domas vadība nav mērķiecīgi strādājusi ilgtermiņā uz to, lai palielinātu deklarētos iedzīvotājus. Mums ir ļoti švaka informācijas sistēma, kā mēs apmācām savus iedzīvotājus, izglītojam viņus par deklarēšanās ietekmi uz ielām, uz apgaismojumu. Tāpat arī nav pārdomāta stratēģija, jo mēs redzam, ka šajā te iepriekšējā Daigas piedāvātajā budžeta projektā ir tieši tas pats ir aizņēmums. Pašiem savas naudas attīstībai mums nav. Ir aizņēmums. Nekas jau nemainās. Tagad palielinās aizņēmums par 900 tūkstošiem taisni uz Dzirnupes ielas rēķina un uz šo te P1 izbūvi, kurš ir nevis mūsu virzīts, bet iedzīvotāji akceptēts, ir iedzīvotāji paraksti, domē reģistrēti, ir komiteji to izskatījusi, un to es gribu uzsvērt. Nākamais moments, tam mums skanēja pa demokrātiju, vēlos uzsvērt. Mēs esam ar deputātiem, katru dienu strādājuši kopā pie jaunā budžeta projekta, ir aicināti pilnīgi visi. Tie, kam ir darbs, kas nav varējuši tikt, ar tiem mēs esam personīgi izrunājies, viņi pa visi ir bijuši informēti. Sliedes kungs un arī Ķērvas kundze ir aicināta katru dienu. Katru dienu personīgi es zvanīju un aicināju, ja neesat kādreiz varējuši ierasties, vainojiet lūdzu paši sevi. Ja mēs runājam par vietniekiem, tad vēlos arī informēt, ka katru dienu, 9:00, mēs sākam darba dienu ar sapulces, kur ir klāt visi vietnieki. Mēs savā starpā izrunājam darbus, vienojamies par virzību, sadalām uzdevumus. Tas ir kādā veidā mēs īstenojam šo te daudzgalvaino vadības komandu, iepriekš saskaņojot un tikai tad darot. Tā kā es noraidu visu šos te iebildumus, man liekas, te bija tik vairāk reizes pieminēts vārds populisms tā tālāk. Man nav komentāru, kāpēc kaut ko tādu visu var pateikt. Labi, lūdzu, kas mums bija nākamais vēlējās? Arta? Arta bija pirmā cēla roka, lūdzu. Jā, paldies, man tā
Saka, ir, es mazliet gaidu, laikam, kas notiks tālāk un kāds būs turpinājums šajā sēdē un kāds būs tas pagrieziens, bet klausoties arī tajā, ko Edgars teica un ko Ilze stāsta, tie, man liekas, ka mēs runājam par tādām ļoti svarīgām un nopietnām lietām, vienlaicīgi jaucot it kā ar detaļām un konkrētiem projektiem. Un tas galvenais, ko es tā kā paņem no šīs Edgara runas, ir tas, ka viņš sacīja, viens no punktiem bija, ka rekā mums ir ierobežots līdzekļu daudzums un kā tas var būt un kā mēs tagad to visu ieguldam it kā sabiedrībai nesvarīgos projektos. Bet, manuprāt, ir jāsaprot tas, ka šī situācija, pie kādas mēs esam nonākuši, pie tā, ka mums tās naudas kasē ir tik, cik ir, ir iepriekšējo gadu saimniekošanas veids un stils. Un, protams, ir bijušas lielas un labas lietas, es nenoliekšu, bet, ja mēs runājam par konkrētām lietām, piemēram, ko to pašu tiltu, jautājums, kāpēc viņš ir tik milzīgs un tik brīnišķīgs, ja par viņu nevar braukt mašīnas, kāpēc tāds ieguldījums ir veikts. Ja tur tiešām iet tikai cilvēks, skaidrs, ka otru tiltu mēs tur necelsim, bet es negribu atgriezties pie diskusijām, kas mums ir bijis iepriekš. Es galvenais vēlos norādīt to, ka tā situācija, pie kādas mēs esam šobrīd, ir vienkārši iepriekšējo laiku saimniekošanas veids. Un es ticu tam, ko Imants bija, tā teikt, virzījis kopā ar saviem vietniekiem. Es ticu tā programmai, kas tagad bija izstrādāta, un es esmu pārliecināts, ja viņi iedarbinātu un palaistu, tad brīnišķīgi rezultāti. Paldies, lūdzu, Rolands, cēla roku. Es arī gribēju teikt dažus vārdus, teiksim, tāds kā novērojumi no malas. No malas tāpēc, kad no Imanta daudzkārt izdauzinātās demokrātijas šī mēneša laikā es neesmu nevienu reizi neinformēts, ne uzaicināts uz kādu no apspriedēm, izņemot vienu tikšanos, kas bija ar sportistiem, kur es uzzināju, kad mums ir paredzēts 2 gadu laikā Carnikavā nodibināt sporta skolu, kur par to vispār iepriekš nebija nekādas runas, un nezinu, vai tāds akcepts ir no kaut kurienes dots. Tā, bet vēl es arī no malas es tā saņemstu informāciju, kad nu, Imants kā vienmēr bija liels pretinieks par jebkuru jautājumu, kur kaut kas tika runāts par aizņemšanos, tad pirmais, ko jautājums, ar ko viņš griezies finanses vadības nodaļā, ir tas, cik mēs vēl varam aizņemties, cik mums ir maksimāli vēl atļautā summa, un kad, nu, tagad ir, kā saka, jārulē uz pilnu klapi, jo ir parādījies vēl arī tāds jauns termiņš, kā 2017. Gada karstā sezona. Nu, tā tad es saprotu no tā, ka ir tikai jau sākusies pirmsvēlēšanu kampaņa nākamajam periodam, jo ir jāpaspēj pusotra gada laikā kaut ko izdarīt tādu, ar ko varētu nu, pacelt savu popularitāti, teiksim, iedzīvotāju priekšā, neskatoties par kādiem līdzekļiem tas notiek, bet visvairāk man no malas skatoties ir nepieņemama tāda lieta, kad nu, mēs esam tikai mēneša laikā zaudējuši tādus speciālistus, kā iepirkuma daļas, kā saka, vadītāju, un arī attīstības nodaļas vadītāju. Ja? Šajos laikos vienkārši nereiķināties ar šādiem speciālistiem. Nu, es uzskatu, ka tas ir nu, man galīgi nepieņēmams, un to es pateicu tāpēc, lai cilvēki vienmēr nu, visi zinātu, kādas ir tās nu, galvenās problēmas manā skatījumā. Jo šīs tiek filmēts un... Jā, paldies, Roland, jā. Šis speciālists jau vasarā taisījās iet prom, mēs jau esam atraduši arī jaunu speciālistu, tā kā domas darba nepārtrauktība ir nodrošināta. Savukārt jautājums Rolandam bija ļoti labs, es tiešām noskaidroju pie mūsu finanses vadītājs, cik mēs vispār varam aizņemties, jo mēs zinām, ka centra kvartālā tā tad izglītība, un sports, un bērndās, un biblioteka, viss kopā. Turpēc specifikācijā mums jau bija piedājums aptuveni 12 miljonu būvniecības izmaksas, un es vēlējos saprast, kādā veidā mēs to visu realizēsim, jo ir šāds projekts tiek virzīts uz priekšu, un tas ir tieši tas pats arī, pieņemsim, man vietnieka sliedzes pārmetums par Eurovelo 13. Es gribu redzēt gan to pamatojumu, kāpēc ir tieši tāds specifikācijas. Es gribu pateikt paldies Robertam Raimo, kas tātad ir ar visiem iestāžu vadītājiem sācis pārstrādāt specifikācijas, kur vienkārši nav ņemtu vērā vadītāju viedokļi. No tāda viedokļa es esmu ļoti
priecīgs, ka mēs varējām paņemt domas vadību šajā te mirklī, pirms mēs sākam šī te centra celtniecība. Manuprāt, daudz nepārdomāts un muļķīgas lietas bija iekšā, bet to jau varēsim darba grupā tālāk realizēt. Tā kā jā, paldies, Roland, ka norādīja, ka es noskaidros, cik mums ir potenciāla iespēja vispār kaut ko finansēt. Es uzskatu, ka vienmēr jāskatās ilgtermiņā. Savukārt, kā es minēju, ja kāda mūsu darbība tā nēsta augļus tikai 18. gadā, tas ir tā kā pēc vēlēšanām. Un varianti mums ir tikai divi. Ja nākamajā gadā mēs spējam finansēt tikai pašu savu vēderu, tad ir vai no attīstībā jāatbrīvo līdzekļu no administrācijas, vai jāpalielina deklarētie iedzīvotāji. Ļoti vienkārši. Lūdzu, nākamais, Kristap. Jā. Nu, attiecībā par vispār budžeta pieņemšanas to procedūru, kā tādu, kāda viņa bija iecēta un kā mēs gājām attiecībī, tad vispirmkārtam, protams, apzināmies visu situāciju un Imanu Krastiņa valdīšanas laikā šī iespēja tika iespēja vispār iepazīties ar esošo situāciju. Protams, ja mēs apstāties iesniegtajā Daigas Jurevicas projektā, kur ir paredzēts 1,4 miljonu aizņēmums, automātiski jautājums ir, vai mēs vispār to 1,4 miljonus varam atļauties. Jo mēs zinām to, ka ir svarīgas gan izglītības iestāde, tad jāskatās kontekstā. Mums ir stratēģijā ielikt iekšā ļoti daudz visādas dažādas lietas. Tur ir aizņēmums nepieciešams pat 18 miljonu, lai to vispār realizētu. Būsim atklāti. Stratēģija Daigas Jurevicas laikā ir sarakstīta tāda, ka var palikt apakšā jebkuram Eiropas Savienības projektam. Varbūt tas ir labi, varbūt tas ir slikti. Mēs varam skatīties. Uz doto mirkli, ja mēs skatāmies, ja Sliedes kungs saka, ka Jurevicas kundze ir sastādījusi jaunu budžetu, Tad jautājums, kāpēc šis te budžets, kāds viņš ir jauns un kurš ir daudz sabalansētās, kāpēc viņš nav jau pirms tam sadarīts. Tad rekur ir iespēja, mums ir bijuši šajā te laikā strādāt pie budžeta un visu saprast, kāds viņš ir un kāds viņš nav, kurā veidā mums ir iespējas vispār strādāt, kurā nav. Tas, kad savā ziņā Sliedes kungs, es saprotu Sliedes kungu to, kad pavarot skatījumu šo te budžetu, ir radušies dažādas, nu, tādas, nu, pretrunas un nesaprašanas, un, protams, viņu ir diezgan grūti aptvert, jo sevišķi, ja ir četras svētku dienas, kuras tiek atzīmētas, un pēc tam mums ir jāstrādā kopā un jāskatās, bet, jebkurā gadījumā, šī te princips deklarētais par to, kad mēs nākam visi kopā un skatāmies, viņš tika nodrošināts, Attiecībā uz Rolandu to, kad nebija piesaistīti visi deputāti, tas bija darīts tikai ar tādu apziņu, ka vispirms mēs paši saprotam kopā. Tiem, kam deputātiem, kam ir iespēja bijusi iepazīties, protams, tā ir iespēja bijusi iepazīties, kuriem nav, tas nav bijis iepazīties, bet mēs esam nākuši, lai sanāktu vispirms deviņi, saprastu, kas notiekās, lai nebūtu tā, ka mēs saicinam visus deputātus kopā, un pēc tam Daigai būtu iespēja paziņot, ka notiek haoss. Un tas ir tas, kas uz ko tiek spēlēts, un uz ko tagad tiek viss proponēts, kad notiek haoss. Bet faktiski pēc būtības, protams, ja mums šo te gadu laikā nav dota iespēja vispār skatīties uz budžetu un saprast tās visas iekšā saliktās lietas, un uz kuriem mēs virzamies, tad, protams, tajā mirklī, ka mēs viņu atveram vaļā, mēs saprotam, kāds haoss ir. Mums bija ļoti produktīvas sadrunas ar Ingūnas Lūli, kur deputāti bija saicināti kopā Ingūnai Lūlē, varēja uzdot jautājumu. Tāpat tās Dzeņkungs bija, kurš stāstīja, kādas lietas ir, kādas nav. Protams, mēs varam strādāt pēc principa, kad visi kārtībā mums ir autoritārs stils, mums ir perfekts budžets, mēs visu ļoti mākam, mēs esam sarunājuši, mēs esam ļoti tā kā komfortabli jūtamies. Bet pēc būtības šī te saruna, gan iepriekšējā, gan šī te pati, tā ir par to darbības stilu, par to, kad ir jāredz budžets. Un uz doto mirkli, dodot faktiski tikai divas nedēļas laikas pastrādāt, kur ir bijuši gan svētku dienas, gan arī visas iespējamās pretdarbības, kādas ir bijušas, gan nomelnošanas. Nu jā, nu ir grūti uzreiz atnākt un nolikt to projektu un pateikt, ka jā, redziet, šīs te visas lietas ir saskaņots un mēs uz doto mirku vēl strādājam pie viņa. Un tāpatās, ja visas pretenzijas ir, tad viņas ir jāizsaka, nu, uzreiz.
Bet, nu, ja vēl uz doto mirkli nav spēku viņas izteikt vai nav iespēja noformulēt viņas, tad viņas, protams, ir jāpasaka un kā pats galvenais, ka šī iespēja tiek dota, tas ir galvenais. Un mēs esam ieraudzījuši šo te visu budžetu. Attiecībā par Sliedskunga piedēvēto pūtēju. Nu, ja mēs iegādājamies pūtēju, es domāju, ka mums nebūtu, nu, tā kā tas mēģis nebija iegādāties kārtējo pieminekli. Jo, ja tas pūtējs ir iegādāts, un tas netika iegādāts ar manas balsi. Sliedskungs, jums jāatzīst to, ka šī te nodrošināšana, šīs darbības nodrošināšanai viņai ir jābūt, un ja tas snieg pūtējs ir, nu, ko tad mēs tad viņu tagad neiegādājamies? Nu, mēs nevaram pateikt, ka vakardien mēs viņu iegādājamies, un šodien tas viss vairs jau neko nesvar. Protams, viņš sniegs ir jāsastrādā, lai cilvēki, kas to ir gaidījuši, lai viņiem tas arī ir, un kuriem pirms tam iepriekšējā valdība, kurš pirms mēneša ar sniega būšanu viss bija kārtībā. Un ar sniega būšanu vairs nav kārtībā tajā mirklī, kad mēs esam pieķērušies visam budžetam un ejam cauri. Tādēļ, protams, izvēle jau var būt, bet jebkurā gadījumā ir jāsaprot to, ka tas budžets, kāds viņš ir, tāds viņš ir, un to, kāds viņš ir, tas budžets, tā ir tikai un vienīgi darbība, kas ir bijusi šo 7 gadu laikā. Un tur nav bijusi nekas cits. Un tas, ka mēs esam dzīvojuši ilūzijā, kad visi kārtībā, kad nekas nav akmenī iecirst, ka mēs varēsim lemt un darīt, nu tā ir bijusi ilūzija, diemžēl. Mēs iepriekšējā gadā nolemjam vienu pēc būtības par, nu, kaut vai piemērs. Viss perfekts darbs izdarīts. Līdzīgi tā patās kā ar visiem darbiem, ko mēs redzam. Vai ar vācišu piemērkus. Budžetā mums bija ieliks, ka mums būs ziedojumi, ka mēs šo te pieminekli realizēsim pa ziedojumiem. Diemžēl šie 100 000 no budžeta mums ir sami, mēs esam samaksājuši no pašvaldības budžeta. Un tajā mirklī, ja mēs skatāmies ar izpildu, neizpildu, tad 30 000 atpūtas ielas parka šī te infrastruktūras sakārtošana, lai viņš būtu pieejams tiem cilvēkiem, kam nav savas mājas, kur nevar iziet zālā, bet kur grib pie zaļumiem iziet, tad varbūt tās, ka tas tomēr sāk savādāk iegriezties, tas skatījums uz to visu. Bet, protams, ir ļoti labi, kas mums ir bijis, mums ir iespēja bijusi runāt par budžetu. Protams, tajā budžetā ir salikts iekšā tendence, kas vēl joprojām ir tendēts uz noiešanu. Tas, kad Dēga Jurēvica ir proponējusi to, kad ir ārkārtīgi liels pašvaldību finansēšanas izlīdzināšanas fonda ietekme, jā, viņi ir ietekme, bet jebkurā gadījumā tie ieņēmumi, kas paliek pašvaldības budžetā, viņi ir ar augošu tendenci, viņi katru gadu pieaug. Un šeit, protams, var būt jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa ietekmi. Es ceru, ka tas ir darbs, kas ir jāizdara, un es ceru, ka to, ko, kas bija piedāvāts budžetā iepriekšējā, ka tas ir izpildāms, bet, nu, skatīsimies, protams, bet uz doto mirkli, jā, ja mums ir viens budžets, ko Daiga pirms tam ir darījis, un tagad viņš ir daudz sabalansētāks, bet jautājums, kā tas tā nākās? Paldies. Labi, lūdzu, Robert. Jā. Kolēģi, es gribēju teikt, ka nu, kopā esam jau strādājuši gan ilgu laiku, lai es katru daudz mums pazītu un arī daudz mums spētu prognozēt, kādas tās darbības un rīcības varētu būt. Bet kopā es gribēju teikt, ka nu, mēs dzīvojam tomēr demokrātiskā sabiedrībā, katram deputātam var būt savs viedoklis, viņš var būt gan atšķirīgs, viņš var būt atšķirīgs, pēc man un Edgaram, viņš var būt atšķirīgs arī Imantamā un man vai Daigai vai kādam citam. Es to visu pieņemu, bet es esmu pieredzi strādātā. Ja mēs kaut ko izdarām, vienojamies, tad mēs darām. Vienalga, kas tas būtu, vai tā būtu attīstības programma, vai tas būtu novada attīstības stratēģija, vai tā būtu, piemēram, sporta konferences rezolūcija, kuru sabiedrība piedalās un nosprauž prioritātes. Es tomēr domāju, tā, ja nolem, tad ir jādara. Un manā skatījumā tā, ka es nevar iet pret sabiedrības viedokli, vienreiz tā ir lemts un nolemts, ka tā daram, tad ir jāiet.
Bet es gribēju teikt arī attiecībā uz tiem pārmetumiem, varbūt, kas šodien, un otrs princips, vēl aizmirst pateikt. Otrs princips ir tāds, ka es dzīvēju pēc dabas, esmu tāds cilvēks, kas nemeklē kā nedarīt, bet meklē kā darīt. Visi sādos apstākļos, un es domāju, ja piemēram, es darbotos kā nedarīt, tad es domāju, visu 4 gadu arī tur stadionā neviens tajā nekādas sacensības nenotiktu objektā, kurš ir bīstamāks vēl nekā šobrīd, kad tas, kas tur notiek, nu, reizes 10, ja? To es gribēju teikt. Un daudz citas lietas es varbūt esmu darījis, kā tas sportā bieži vien, ne tikai Cernikovā, visur pelēkajā zonā vai kā, bet es uzskatu tā, ka es esmu darbojies visā, ko es esmu darījis sabiedrības interesēs, lai kā tas arī nebūtu ne tikai šeit, bet arī visur citur, kur es iepriekš esmu strādājis, jo es labi saprotu, ka dzīve ir tāda, kāda viņa ir, likumdošana ir tāda, kāda viņa ir, bet iedzīvotājs to neprasa, viņš gaida rezultātu, un tāpēc es arī varbūt dažos gadījumos rīkojos, varbūt bišķiņ ekstremāli, varbūt kādam tas var šķist. Par programmu. Programmā ir iestrādāts arī šī sporta skolas izveid tiem, kas to nezina, deputāti, kuri ir piedalījušies, balsojuši par programmu un par stratēģiju, bet ir viena lieta, viena atruna, ko es vienmēr esmu deputātiem teicis un skaidrojis. Ja sporta skolas izveid, es redzu tajā gadījumā no tā brīža, ka tiks izveidota vidusskola. Un tas bija viens no tiem iemesliem, kāpēc es arī piekritu visu šo apjomīgo vietnieka darbu darīt arī bez maksas, kad es saprotu, ka, piemēram, tā joma, kur man ir tieši darba pienākums, sporta centra vadīšana, sporta nozars vadīšana, nu nevar viņu atraut no izglītības jomas. Izglītības joma tomēr ir prioritāte visam. Un arī, piemēram, sporta attīstības programma, es nevaru izstrādāties, neredzu, kā pa gadiem notiks arī izglītības programmas realizācija. Un tam visam ir jābūt atbilstošai infrastruktūrai. Tāpēc arī šobrīd tika uzsākta specifikācijas pārstrāde centra kvartālam, lai nebūtu, piemēram, tā, ka mēs padzīvojam 4-5 gadi, mums trūkst vietas skolā, mums trūkst vietas mūzikas skolā, mums trūkst vietas bērndārzam, mums nav sporta objektos vietas, kur nodarboties attiecīgam bērnu skaitam. Tas bija vienīgais tas iemesls. Par pārējām lietiņām, jau te deputāti jau izteicās, par ko es gribēju teikt, to es vairāk neteikšu. Man gribētos tomēr, kad bija, ka es esmu neteicis, ka labus darbus ir izdarījusi Daiga, nekad neesmu teicis nevienu sliktu vārdu. Varbūt par mani kāds ir atļāvies kaut ko pateikt vairāk, mazāk tā ir viņa paša darīšana, ja. Tāpat arī strādājot kopā ar Imantu, es pietiekam labi redzu, nav neviena vadītāja bez trūkuma. Ja? Redzu tos, kas ir iepriekšējai koalīcijai, redzu to, kas ir šai koalīcijai, un tā nebūtu nav, ja es nerunāju, tad es neko nesaprotu, neredzu, kas notiek. Tas ir tās šobrīdējās situācijas analīze, varbūt ar to arī pietiks šobrīd. Vēl viena lieta, es gribēju teikt, katrā ziņā, par ko es esmu daudz domājis, un pirms kādu lēmumu pieņemu, kā tas var strateģiski ietekmēt, novada attīstību, un vispār kopēji arī katru iedzīvotāju dzīves situācija. Tomēr ir tā, ka demokrātija tad interesanta lieta, ka visu tādā procesā, kur tu viena gada vai divu gadu laikā, nu, tu vari tikai kaut ko sabojāt, ne īpaši uzlabot, ja? Un process ir tāds, kāds viņš šobrīd ir, manuprāt, mums domēja ļoti labi šobrīd, ir gan šī televīzija, kas domas sēdz filmē, ir mums ļoti labs medijs, kurš raksta un kur ar visu nozaru pārstāju likt iekšā rakstu skaidrot savus viedokļus, kas, ko es vienmēr saicinājis, darīt visiem pāriem. Šobrīd tā situācija tāda, ka varbūt lasot mediju liekas, ka puse no pašvaldības dzīves ir sports piekrītu, tie ir tā lieta, ko es gribēju teikt. Mēs esam ļoti aktīvi, mēs strādājam varbūt vairāk, dažreiz nekā vajadzētu, un no malas izskatās, ka nu, tur ir līdzekļi ieguldīti nu, drausmīgi daudz un tam līdzīgi, un jau te ir sporta halles saceltas pa visu novadu. Ja? Bet, ja mēs paskatāmies kaut kādā kaimiņa novada pašvaldību, nerunāsim par tādu, nu, jau, kā saka, attīstītāku infrastruktūras ziņā pašvaldību stāvokli, ka nu, Cernikavas novads viennozīmīgi ir tad riktīgi pabērna lomā. Par to es gribēju teikt, ka ir, ja kāda vadība novadā ir, viņai ir jāskatās, tas, kas strādā, tas ir tā kā
nedrīkst sodīt par labi padarītiem darbiem un nedrīkst neskatīties uz nepadarītiem darbiem. Tādiem lieliem, nopietniem, nepadarītiem darbiem to izgatavot. Jā, paldies, Roberta. Vai vēl kāds deputāts vēlas izteikties? Laikam es pateikšu arī dažus vārdus. Es ilgi nerunāšu, te nav ko runāt, viss ir skaidrs, pēc būtības. Nekad nav baidījies pieņemt lēmumus, nest atbildību par saviem, par savām rīcībām, ko arī darīšu turpmāk. Mana atbildība tikai ir vēlētāja priekšā. Tiem, kam patīk meklēt vainīgos, tādi cilvēki vienmēr būs. Ko es viņiem tikai varu pateikt, audzējiet savu raksturu. Vīriešiem nepiestāv tā, ka jāmeklē visu laiku siltās un labākas vietas. Ar to arī viss. Skaņas labi, tad pirms es ierosinu balsojumu, pēdējais vārds man. Es uzskatu tā, ka vīrs un vārds ir svarīgs princips, lai jā ir jā un nē ir nē. Ja mēs jau kā 19.6 esam devuši šo te mandātu jaunajai domas vadībai, pateikuši, ka te jā, tad lūgums ir dot iespēju strādāt. Pagaidām ir tikai vārdi, arī teiks, ko mēs runājam, ka budžeta projekts vēl ir tikai izstrādes stadijā. Šo piekdienu, ja dosiet iespēju strādāt, ir paplašinātā visu deputātu priekšdiskusijas sēde, pirms jau visām kārtējām budžeta sēdēm, ko varēsim uzklausīt arī, kā Rolands minēja, dažādas priekšlikumus. Patreiz nav nekādu iespēju, kā var parādīt, ko mēs esam darījuši slikti vai labi, jo darbi vēl nav uzsākti, būvniecības sezonas nav. Tā kā lūdzu, neesiet svārstīgi, ja esat pirms mēnešu pieņēmuši lēmumu, esat devuši savu solījumu, es aicinātu viņu turēt, lai tiešām mēs neskatāmies ar iedzīvotāju acīs smieklīgi, kā daži pašvaldības, kur domas vadība mainās reize mēnesī. Tātad es tā ierosinu balsojums ar roku, man arī īpaši lūgums tevi, Ilze, dod mums iespēju strādāt, spriežam pēc darbiem. Jo citādāk tas man nav saprotami, viņš tā, jā ir jā, nē, nē, un svārstīšanās pa labi, pa kreisi. Tātad balsojums ar roku, šeit nav arī genof informācijā nekādas vēlēšana komisijas, svarīgi tomēr pārzināt normatīvos aktus, kas regulē pašvaldības darbu, tātad arī mums nav edus sistēmā sagatavot šis te balsojums, tāpēc balsojumi ir pa priekšējā. Tas viss ir, balsojums ir, kāpēc nav? Ir lēmuma projekts. Lēmuma projekts un balsojums. Labi, es nepamanīju. Tātad skatieties, jums sarakstā tas ir 39. Cipars pašās beigās. 39. Cipars. Tātad balsojums par Cenikavas novada priekšēdā Imanta Krastiņa atbrīvošana no amata. Lūdzu, balsojums. Kurš 30? Klāt esam 14 deputāti. Kārlis Ēdis šodien darba dēļ nav ieradies. Lūdzu, balsojam. Vai visi ir nobalsojuši? Tātad balsojums par ir Daiga Jurevits, Daiga Kalnbērziņa, Genoveva, Rolands, Eva, Edgars, Piotrs un Ilze. Tātad mums ir nobalsojuši 8 deputāti par, lēmums ir pieņems, no šī brīža es vairs neesmu domas priekšsēdētājs, esmu jūs kolēģis deputāts. Tālāko tad domas sēdes saskaņā likuma pa pašvaldībām vadīs mans vietnieks, bijušais Edgars Slieda. Lūdzu, Sliedas kungs. Jā, es izsludinu 10 minūšu pārtraukumu. Tā tad atsākam domas sēdi pēc pārtraukuma. Mums jau nav... Kur sekretārā? Tu līdos vienu sekundi, jā. Tu gribi mainīties vietām? Mhm.
Tu tikai pasaki mutiski balsojums atvienu. Ir, ka tu nāc te, jā? Izdzīvos, tu ilgi dzīvos. Kā sanīt? Rūt, tika nav. Galvenais, ka ir vēlme strādā. Šāda rakuša deputāts vēl neesam atzīvis. Tad atsākam domas sēdi. Pēc pārtraukuma. Darba kārtība mums ir apstiprināta. Jā. Atvainojos, jā, tiešām. Es to izdarīšu, kamēr pirmajā ziņotājā ziņos. Tātad pirmais darba kārtības jautājums par vienu izglītojumā uzturēšanas izdevumiem Cernikavas novada pašvaldības izglītības iestādēs 2016. Gadā. Rakstīts ziņo Imants Krastiņš. Nu, domas priekšsēdētājs, FB komitejas vadītājs, tā kā tu esi vietnieks, tad to arī tāds ziņo. Nu, bet rakstīts konkrēti Krastiņš. Nu jā, un pirms tam bija rakstīts Jurēvits. Bet tu arī vadīt to sēdētā, grūti nozīmē. Neatceries, kā mēs darījām pirms mēnešu. Jaunais domas priekšsēdētājs pilna šīs funkcijas, ja nav tad vietnieks. Tas saskaņā likuma. Es varu noziņot, bet tas nav saskaņā likuma. Viņo jau komitejas vadītājs. Kurš ir automātiski pēc likuma? Automātiski. Kas? Automātiski. Jā, jā, Ilo, lūdzu. Ja nav priekšsēdētājs, tad vietnieks. Jā, bet nav jau priekšsēdētājs. Ir vietnieks. Jā, lūgt es varu. Varbūt imant es varu palūgt, noziņot. Nu, tad man ir atkal jāiet un pabeigšam to sēdi. Jā, tiešām. Nē, X komitē arī šis jautājums tika skatīts, tā ka X komitēs vadītājs arī vēl. Netika skatīt šis jautājums, gan vēl tā kārtībā nebija. Bet tu jau vari apsēsties ziņotāju vietā un noziņot. Ziņotāju vietā, ne, Edgar, tev nav jāuši. Jā. Nu tā, kolēģi, tad turpinam, es nedaudz pavirzījies pa labi kādu metru, es ceru, ka jūs man visu labi dzirdat. Tātad pirmais mums darba kārtības jautājums pēc pārtraukuma. Pa vienu izglītojumā uzturēšanās izdevumu Cernikavas novada pašvaldības izglītības iestādēs 16. Gadam. Lemjošajā daļā jūs uzreiz varat redzēt, kāda mums tālākā virzība šim te lēmuma projektam, un tad lūgums, ka mēs apstiprinām vienu izglītojumā uzturēšanās izdevumus. Mēnešu laikā mēs sakārtojam visus dokumentus, lai to arī tā īstenot. Un atbildīgais, protams, par pašu lēmumu projektu izpildi, pašvaldības izpilddirektors un tā. Un informācijai tātad arī deputātiem un cilvēkiem, kas skatā šo domu sēdi, tad Riekstiņi mums apmeklē, tas ir bērndās, 272 audzēkņi, un savukārt pamatskolā mācās 334 skolēni. Lūdzu, vai ir jautājumi ziņotājiem? Ja nav, tad lūgums, tu, Edgar, tas saka. Jā, tad šis jautājums ir skatīts arī komitejā. Atzinums ir pozitīvs. Ja nav jautājumi, tad mēs šo jautājumu liekam uz balsošanu. Es balsoju ar roku brīdi, jo es nesaišu klāt pie datora, tātad es balsoju par. Balsojums. Nav vēl, es neesmu nobalsojis, nevar iziet.
bet tādā veidā. Jā. Tā, tātad balsojums. Visiem balsīgi nepiedalās divi. Viens. Kārlis Eidis un Krastiņš Imants arī balso un ir balsojis pozitīvi. Jā, jā tātad nepiedalās Kārlis Eidis un par 14. Tā, ejam tālāk. Otrais jautājums par atsavināšanai nodotās Carnikavas novada pašvaldības kustamās mantas izsoles noteikuma apstiprināšanu. Ziņo Imants Krastiņš. Jā. Tātad, kolēģi, tas ir lēmums par visām virtuves iekārtām, kas mums jau vairāk reizi gājas cauri. Patreiz es pabeigu savu darbu nekustamā īpašuma lietu komisija, kas ir nosacījusi šo te mantu cenu, un lūgums ir apstiprināt šo te izsoles veikšanas kārtību. Tad ir konkrēti soļi, kādām veidā mēs publicējam šo informāciju, gan mūsu novada vēstīs, gan Carnikavas novada pašvaldībā. Nu tā, tas ir pēdējais solis, lai arī veiktu šo te visu procesu, kas ir atbrīvošanās no šim te virtuves iekārtām. Un tālāk jau ļausim strādāt izsoles komisijai. Jautājumi? Nav. Ja jautājumi nav, tātad jā, šis arī jautājums skatīts ir komitejā. Ir pozitīvs atzinums. Jautājumu nav, tad lūdzu balsojumu. Es balsoju roku par. Tā, balsojums vienbalsīgi, ieskaitot arī Krastinkungu un nepiedalās Kārlis Eidis. Tālāk. Nākamais jautājums par konkursā sabiedrība ar dvēseli 2015. Gadā īstenoto projektu finansējumu apstiprināšanu. Ziņo Imants Krastiņš. Un arī papildinot tātad šo objektu, izveidoto objektu nodošanu pašvaldības aģentūras Carnikavas komunāls servisa apsaimniekošanā. Un tas mums ir nepieciešams, tāpēc, lai šie objekti, kas izveidot par naudu un ko ir darījuši cilvēki par savu iniciatīvu, viņi tik tālāk arī uzturētu atbilstošā kārtībā. Tas ir šī te lēmuma projekta mēķis. Tātad pirmais ir, mēs apstiprinām izlietoto finansējumu pagājušajā gadā, īstenotajos projektos. Tur ir pavisam kopā maza mēroga infrastruktūras apakšprogrammā 4876,84 eiro. Savukārt sabiedriskajās aktivitātēs ir 4381,63 eiro. Tādi mums noslēgušies konkursi pa kopējo summu pagājušajā gadā, un tā ir lūgums arī apstiprināt deputātus, ka mēs šo visu nododam Carnikavas komunāla servisa apsaimniekošanā un šos te līdzekļus viņiem iekļaut 16. Gada budžetā. Lūgums tad balsot. Jautājumu ziņotājums pirms. Ja jautājumu nav, tad arī šis jautājums jāieskatīts komitejā. Atzinums ir pozitīvs, tātad lūdzu balsojumu. Imants balso ar roku. Par, jā. Jā, par. Tā, balsojums vienbalsīgi par, tā skaitā Imants Krastiņš nepiedalās Kārlis Eidis. Tālāk, nākamais jautājums par nolikuma grozījumu Carnikavas novada domas 2015. Gada 18. Marta nolikumā konkursa par līdzdalības līgumu slēgšanu un finansējumu piešķiršanu valsts pārvaldes uzdevumu veikšanai sabiedrība ar dvēseli nolikums apstiprināšanu. Ziņo Imants Krastiņš. Šo te izmaiņu būtība ir tāda, ka mums ir uzkrāta pieredze šajā iepriekšējā gadā par veikto projektu gan virzību, gan tālāk apstrādi un esam apkopojuši nepieciešamās izmaiņas, to jūs varat redzēt savā pievienotajā dokumentā izmaiņas nolikumā. Tur pavisam ir mums četras izmaiņas, tātad pamainās
datums no 1. Decembra, tas kļūst ātrāks, 31. Oktobrs, kad ir jāpabeidz tālāk vēl tīrtāt finansu operācija veikšanas uzlabošana. Nomainās arī 15. Decembrs ar 30. Novembrs, tas pats skaitēm un tā. Visu būtību jūs redzat pievienotajos dokumentos, vai ir jautājumi? Tā, jautājumu ziņotājiem nav, tad arī šis jautājums tika skatīts komitejā, atzinums ir pozitīvs, tad lūdzu balsojumu. Balsoju par ar roku? Jā. Balsojumu rezultāti skats vēl nav. Jā, tātad balsojumu rezultāts ir vienbalsīgi, tā skaitā Kārliņš Imants un nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par finansējumu piešķiršanu privātpersonām, deleģējumu uzdevumu veikšanai un prioritāšu noteikšanu 2016. Gadā. Ziņo Imants Krastiņš. Lēmuma būtība par to, ka mēs nosakām šos te līdzekļus, lai tālāk turpinātos veiksmīgais jau iepriekšējos gados konkursu sabiedrība dvēseli. Šeit ir piedāvājums kopā, ka mēs sadalām šos te 8000 eiro pa 4000, viens no kuriem ir maza mēroga infrastruktūra un otrs ir sabiedriskās aktivitātes. Un tas viss ir juridiski pareizi sakārtots, lai mēs varētu deleģēt šīs pašvaldības autonomās funkcijas privātpersonām. Jautājumu lūdzu. Tie 5000 nebija? Nē, tā nav. Tie 5000, kas ir cita vēlē? Beigās tā summa mums bija. Nē, ir tie 8000. 8000, jā. Tā, kādi jautājumi būtu? Jautājums ir skatīts arī finanšu budžeta komitejā. Atzinums ir pozitīvs, tad, ja jautājumu nav, lūdzu balsojumu. Balsoju roku par. Balsīgi, tā skaitā Imants Krastiņš un nepiedalās Kārlis Eidis. Tā, nākošais jautājums par izmaiņām Carnikavas novada Bāriņtiesas locekļu sastāvā, ziņo Imants Krastiņš. Nākamie trīs lēmuma projekti mums ir secīgi, tas ir par šīm te atļaujām savienot amats. Pirmais no tiem ir par Dzintars Vīksnes iesnieguma lūgumu atbrīvot viņu no Bāriņtiesas locekļu pienākumu pildīšanas, ar šī gada 3. Janvāri, jo to tā nosaka likums. Vai ir jautājumi? Sakiet, kāds iemesls, kāpēc? Likums nosaka, viņu es nevaru apvienot šo samas. Kā sociālais darbinieks viņa ir, un tāpēc viņa nevar apvienot pārī. Tā, jautājums ir skatīts arī komitejā. Ja jautājumu nav, lūdzu, balsojumu. Balsoju roku par. Balsojumu rezultāti par vienbalsīgi, tā skaitā Imants Krastiņš un nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par atļauju Inārai Brīvdienas savienot amatus. Kā jau minēja, atkal amata apvienošanas savienošanas lēmuma projekts, esam saņēmuši lūgumu no Ināras Brīvdienas. Viņa vienlaicīgi arī ādaržu novada izglītības darbu un jaunas lietas speciālisti un lūdzu mūs savienot šo te amatu ar Bāriņtiesas loceklis amatu Carnikavas novada Bāriņtiesā. Jautājumi? Jautājumu, ja nav, jautājums ir skatīts arī komitejā. Lūdzu balsojumu.
Balsoju ar roku par. Balsojuma rezultāti vienbalsīgi, tā skaitā Imants Krastiņš un nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par atļauju Jeļenai Prišpetjevai savienot amatus. Jā, kā esam saņēmuši iesniegumu no šīs personas, viņa ieņem patreiz amatu Ādažu novada Bāriņu tiesā un lūdz atļauju savienot šo te amatu Cenkaus novada Bāriņu tiesas locekļu amatu. Jautājumi? Ja jautājumu nav, jautājums ir skatīts arī komitejā, ja pozitīvs atzinums, tad lūdzu balsosim. Balsoju ar roku par. Balsojuma rezultāti vienbalsīgi, tā skaitā Imants Krastiņš un nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par saistošo noteikumu par Cernikavas domas saistošo noteikumu publicēšanas vietu. Apstiprināšana ziņo Imants Krastiņš. Būtība lēmuma projektam ir tāda, ka mums saskaņā likuma, protams, ir jāpublicē cilvēkiem sasniedzamā veidā saistošie notikumi, noteikumi un šajā lēmuma projektā mēs īpaši norādām, ka tās būs tālāk Cernikavas novada vēsts, līdz ar to izpildītas likuma prasības. Ir jautājumi? Jautājumi nav. Jautājums ir skatīts arī komitejā, tad lūdzu balsojumu. Balsoju ar roku par. Balsojuma rezultāti vienbalsīgi, tā skaitā Imants Krastiņš un nepiedalās Kārlis Eidis. Nākošais jautājums par izmaiņām Cernikavas novada domas 17. Decembra lēmumā par Cernikavas novada domas priekšsēdētāja vietnieku ciema attīstības un sociālo lietu jautājumos vēlēšanām. Ziņo Imants Krastiņš. Jā, tātad atkal mums ir jautājumi kopums, tie ir trīs, no kuriem šis ir pirmais, tas par... Nu jau, diemžēl, pagājušās domas vadības vietniekiem, kā pareizi mums būtu jāsauc šie te amati, ņemot vērā arī mūsu iepriekš četru vadības komandas starpā salītos amata pienākums un tā. Un tātad jautājums varbūt tev, Edgar... Jā, varbūt gribēju papildināt. Es gribēju arī teikt, ka droši vien, ka nevajadzētu noraidīt šos te visus attiecīgus secīgus lēmumu projektus, jo es domāju, ka arī budžeta taupīšanas nolūkos un arī ņemot vērā, ka mūsu novads nav tik mega liels, ka trīs vietnieku amati nebūtu vajadzīgi. Jā. Lai gan šie te amati mums ir... Bez maksas, jā, un... Nu jā, bet daudz lietas var darīt. Bet drīzāk tam man būtu priešlikums tāds, ka mēs drīzāk ar domas lēmumu varam šos te nākamos trīs lēmumu projektus izvēlēties. Mēs varam, ja Ilona viņus izņemt no darba, izvēlēties, aizsūtīt atpakaļ uz komitejām, pieņemsim vai kaut kā. Kā juridiski pareizi, ja mēs nevēlamies pēc būtības? Ja jūs komitejām viņus virzat, tad komitejās viņi arī jāskat. Nu labi, kā mēs varam izdarīt, jo tā... Mēs nepraidam vienkārši. Es domāju, jūs varētu balsot, jo jūs jau tā balsot. Par darba kārtību. Domāju, ka mums aizētu nobalsot. Ka vienkārši izņemam viņus no darba kārtību. Mums darba kārtība akceptēta, mums vajag balsot. Mēs nevaram vaļā varbūt darba kārtības jautājumu, bet nobalsojam par katru šo te atsevišķu elektroniski. Un tādā veidā mēs šo jautājumu būtu atrisinām. Tātad... Labi, tātad es noziņoju, tad pirmais ir par šo te Cernikavas novada domas priekšsēdētāja vietnieku ciema attīstības un sociālā lietu jautājumos. Es domāju, neiztirzāsim to būtību, uzreiz varam. Tad... Lūdzu balsojumu. Es balsoju ar roku, atturos.
Tātad balsojuma rezultāti par Robertu Saimo, pret 9, Burdels Edvards, Jurievica, Daiga, Kalnbērziņa, Daiga, Kazlovska, Genovef, Laveičs, Rolands, Odziņēva, Slieda, Edgars un Špakovs, Pilturs un Ķēru, Ilze. Atturās Bergmans, Kristaps, Dēniņa, Arta, Sanita, Sudraba un Krastiņš, Imants. Kārlis Eidis nepiedalās. Nākamais jautājums par izmaiņām Cernikavas novada domas 17. Decembra lēmumā par Cernikavas novada domas priekšsēdētāja vietnieku uzņēmējdarbības un sadarbības ar Rīgas pilsētu lietu jautājumos vēlēšanām. Ziņo Imants Krastiņš. Jā, nu tur bija doma paplašināt šīs tēmata pilnvaras uz vietnieku uzņēmējdarbības sociālajos un drošības jautājumos, tā kā tas mums tātad arī jau droši vien būs neaktuāls, aicinātu uzreiz iet pie balsojuma. Tātad lūdzu balsojumu. Ja nav jautājumu. Es balsoju roku atturos. Tātad balsojumu rezultāti par Roberts Raimo pret Edvards Burģels, Jurēvica Daiga, Kalnbērziņa Daiga, Kazlovska Genovef, Laveičs Rolands, Odziņēva, Sliedengars, Špakovs Pilturs un Ilze Ķērve. Atturās Kristaps Bergmanis, Arta Dēniņa, Sanita Sudraba un Krastiņš Imants. Nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par izmaiņām Cernikavas novada domas 17. Decembra lēmumā par Cernikavas novada domas priekšsēdētāja vietnieku vidas aizsardzības, sporta un izglītības lietu jautājumos vēlēšanām. Ziņo Imants. Tur bija piedāvājums šo te amatu nosaukumu mainīt uz priekšsēdētāja vietnieks izglītības, vidas aizsardzības un sporta jautājumos. Arī tāda diskusija daļā es vēlos pateikt publisku paldies Robertam Raimo un Eduardam Buģelim, kā saviem vietniekiem bijušajiem. Esat strādājuši pa trim cilvēkiem, esat bijuši nesatricinām kā pīlārs, vīrs un vārds. Paldies jums par to. Vēl kādi jautājumi? Ja jautājumu nav, lūdzu balsojumu. Balsoju roku atturos. Tā, balsojumu rezultāti par Roberts Raimo. Pret Burģels Edvards, Jurēvica Daiga, Kalnbērziņa Daiga, Genovef Kazlovska, Laveičs Rolands, Odziņēva, Sliedengars, Špakovs Pilturs, Ķērve Ilze. Atturās Bergmanis Kristaps, Arta Dēniņa, Sanita Sudraba un Imants Krastiņš. Nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par saistošo noteikumu grozījumu Cernikavas novada domas 2013. Gada 3. Jūlijas saistošajos noteikumos Cernikavas novada domas nolikums, precīzāk sakot, pašvaldības nolikums, tā viņš mums precīzi saucās, apstiprināšana. Ziņo Imants Krastiņš. Izmaiņa būtība pašvaldības nolikumā bija trejāda, tātad pirmkārt mēs kā doma likvidējām centrālā administrācijas vietu vadītāju posteni, tālāk mums bija tātad izveidot trīs vietnieku amati un bija arī priekšlikums, ko es virzīju, lai kādā veidā mēs varētu pamainīt komiteju darbu, lai deputātiem vairs nav jānāk jau gatavajiem lēmumu projektiem, bet varam izskatīt jautājumus pēc būtības un savukārt visus papīru darbus tālāk jau veids administratīvais aparāts. Tad pa pirmo izmaiņu par vietniekiem, to jau mēs esam izrunājuši, tur tālāk nav ko diskutēt. Otrais jautājums par centrālās administrācijas vietas vadītāju vietas likvidēšanu. Es ļoti ceru, ka tāt, ņemot vērā jauno domas vadību, mums netiks atrast šajā personai tomēr kā cits amats mūsu plašajā kolektīvā, ja, lai un būtībā mēs no izpildirektoras administrācijas vietas vadītājiem, varbūt beigās pieņemsim uz personāla daļas vadītāju, neaizmigrējam, tas tiešām būtu fars. Un trešā lieta, es tomēr ceru, ka deputāti, pat ja jūs kopumā, jo tur iekšā jautājums par vietniekiem, neatbalstīsiet šo tēmu, nolikumu es ieteiktu viņu tāpat virzīt uz pārstrādi, lai sakārtot deputātu darbu komitejās. Tā kā mans arī kā deputāta priekšlikums būtu, pat ja mēs viņu noraidam, es pats atturēšos, ka savukārt jaunā domas vadība virza šo nolikumu izmaiņas kārtējā komitejas sēdē.
Jā, man arī tāds pats priešlikums, ka noraidam un skatam vēlreiz finansu un budžeta komitejā un tik tiešām par to, kā varētu nākotnē izskatīt lēmumu projekts un kā varētu diskutēt, to mēs varētu aktualizēt jau komitejā vēlreiz. Un ja ir kādi arī priekšlikumi, tad tiešām arī aicinu. Grūti nāca. Jā, mans kā deputāta priekšlikums arī ir būtībā analoģisks Daigas priekšlikums un virzīt vēlreiz skatīšanai komitejā. Šobrīd nobalsojam par viņu kopumā kā tādu. Un par šiem te grozījumiem konkrētiem, ka te visi trīs kopā paredzētie, bet savukārt mēs skatāmies vēlreiz tad DV komitejā. Mēs to varam darīt, virzīt, ja? Tas ir aplausu vērts. Pret šo un virzam, jo tad viņš atkal automātiski aizies. Jā. Ir vēl kādi jautājumi? Tad lūdzu balsojam. Balsoju ar roku atturos. Tātad ir balsojuma rezultāti pret Daigu Rēvids, Daiga Kambērziņa, Genoveva Kazlauska, Rolands Laveiķis, Eva Odziņa, Roberts Raimo, Edgars Slieda, Špakovs Pilters, Sudraba Sanita un Ilze Ķērve. Atturās tātad Imants Kastiņš, Bergmans Kristaps, Burģels Eduards un Arta Dēniņa. Nepiedalās Kārlis Eidis. Tā, pārējām pie nākamā jautājuma. Par finansējumu sadali interešu izglītības programmu īstenošanai 2016. Gadā, ziņo Arta Dēniņa. Paldies, Imanta. Jā, šis lēmprojekts tiek skatīts X komitejā. Paredz finansējumu sadali interešu izglītības pulciņiem Cernikavas pamatskolā un Piejūras internāta pamatskolā nākamajā gadā no janvāra. Tas ir patiesībā šajā gadā no janvāra līdz mājiem. Tā kā bija izmaiņas pulciņu darbā, tika pārdalītas stundas, gan to pulciņu starpā, kur finansēja izglītības ministrija, gan to pulciņu starpā, ko finansēja mēs kā pašvaldība, kā rezultātā folklāras pulciņš, kas nenotika, folklāras pulciņa tās divas stundas, kas bija iepriekš viņam piešķirtas un kas beigās nenotika, tika sadalītas, iedodot vienu stundu korim un palielinot šo pulciņa stundu skaitu. Arī par vienu stundu savukārt datoru un programmēšanas pamata pulciņš, kurš varbūt nebija tik veiksmīgs, kā sākotnē bija iecerēts, un kuram bija trīs stundas. Šīs trīs stundas tiek iedots matemātikas pulciņam, kurš darbojas ļoti labi. Tā rezultātā finansējuma sadale Cernikavas pamatskolas izglītības pulciņiem ir sekojoša. No izglītības un zinātnes ministrijas finansējums ir 7073,10 eiro. Savukārt pašvaldības budžeta finansējums ir 3623,75 eiro. Piejūras internāta pamatskolas pulciņu finansējums ir 3105 eiro. Līdzekļus pašvaldības finansētajiem pulciņiem 6728,75 eiro apmērā paredzēt no pašvaldības 16. Gada budžeta. Tāda ir šī lēma projekta būtība. Tā. Ar to vēlreiz precizējam to trešo punktu līdzekļus pašvaldības finansētajiem pulciņiem 6728,75 eiro. Tas ir šeit, man nav atvērtas. Jā, es tieši gribēju teikt, ka mums šobrīd nesakrīt šīs te summas. Matemātiski jāsaskaita, cik tur precīzi ir. Jo tas, ko es redzu elektroniskajā dokumentā, ir 6728,75 eiro. Un šeit ir vienkārši labojums tajā. 6728,75, tā ir summa. Jā. Nu jā, es laikam nepredējis pateic, jā? Jā, laikam. Ok, nē, tam okay, man nu, sakrīt. Tātad paliek tas, ko jūs redzat savos ekrānus. Jā, 6728. Labi, lūdzu jautājumu. Man ir, es nepiedalos balsojumā. Es arī nepiedalos balsojumā. Skaidrs, tā arī ko dariet. Vēl jautājumu? Tad lūdzu balsojumu.
Tad par 12 deputātu nepiedalās Kārlis Eidis, Dāgi Jurevits un Eva Odziņa. Tā, nākamais jautājums. Par finansiālu atbalstu sniegšanu. Nē, es atvainojos. 15. Jā, par naudas balvu kultūrā un mākslā. Jā, patiesībā mums būs 4 secīgi lēmumprojekti par naudas balvu kultūrā un mākslā. Tātad pirmais 15. Domē ir saņemts iesniegums no novada iedzīvotājs, kura lūdz par savas mazmeitas, kas mācās Emīla Dārziņa mūzikas skolā sasniegumiem, piešķirt finansuālu atbalstu un naudas balvu. Saskaņā ar saistošajiem noteikumiem par kultūras un mākslas finansuālu atbalstu un naudas balvām, tātad lēmuma projekts paredz piešķirt šai meitenai 147,84 eiro pirms nodokļu nomaksas. Es nepieminēju, ka viņa ir iegūs pirmo vietu Saldus novada pašvaldības rīkotajā jauno pianistu etīžu konkursā. Tā, lūdzu jautājumu. Tad šis jautājums atbilst pēc būtības arī nolikumam un skatīts arī X komitejā. Atzinums ir pozitīvs. Ja nav jautājumu, lūdzu balsojumu. Balsojuma rezultāti vienbalsīgi par nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par naudas balvu kultūrā un mākslā. Ziņo Arti Deniņu. Jā, turpinam. Tātad šis nākamais ir līdzīgs satur kā iepriekšējais. Arī ir mamma, kas ir vērsusies domē ar lūgumu piešķirt naudas balvu viņas dēlam, kurš mācās Dambrovska mūzikas skolā Rīgā. Par trešo vietu piektajā starptautiskajā brāļu mediņu jauno pianistu konkursā. Lūgums ir piešķirt 147 eiro, 84 eiro centus, atbilstoši sastošajiem noteikumiem. Lūdzu jautājumu ziņotājiem. Tātad jautājums ir atbilstoši arī nolikumā noteiktajam un ir skatīts izglītības kultūras komitejā. Lūdzu balsojumu. Balsojuma rezultāti vienbalsīgi par nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums arī būtībā tāds pats par naudas balvu kultūrā un mākslā. Jā. Ziņu Arta Deniņa. Jā, šeit ir runa par meiteni, kur mācās Ādažu mūzikas un mākslas skolā. Viņa spēlē akordeonu un ir akordeonista konkursā Daugavpilī iegūs pirmo vietu. Un tātad ir lūgums meiteni apbalvot ar naudas balvu 92,39 eiro apmērā. Lūdzu jautājumu ziņotājiem. Jautājums arī skatīts komitejā atbilstoši nolikumam. Šeit rakstīts, ka Cēsīs viņa ir iegūst pirmo vietu. Daugavpilī. Viņai ir divi sasniegumi, viens ir Daugavpilī un viens Cēsīs, jā, taisnība ir. Nu, tad vēl jau vairāk. Balsojam. Tātad rezultāti vienbalsīgi par nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums arī par naudas balvu kultūrā un mākslā.
Jā, šeit ir Cernikovas mūzikas un mākslas skolas direktors Dūriņkungs iesniedz iesniegumu ar lūgumu apbalvot ar naudas balvām divas mūzikas un mākslas skolas skolnieces, klavieru klases meitenes. Abas divas ir piedalījušās vienā un tajā pašā konkursā Turcijā un abas ir iegūšas trešās vietas. Un abām meitenēm lūgums piešķirt 147,84 eiro katrai. Jautājumu ziņotājiem? Jautājumu nav, jautājums ir skatīts arī komitejā. Lūdzu balsojumu. Balsojums vienbalsīgi par, nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par pedagogu un audzēkņu apbalvošanu. Ziņo Arta Deniņa. Jā, šis ir vēl viens Dūriņkunga iesniegums. Viņš lūdz piešķirt naudas balvas gan skolēniem, gan pedagogiem. Tātad meitene, kas spēlē violi, ir ieguvusi otro vietu Latvijas otrajā mazajā augusta Dambrovska konkursā. Un vienlaicīgi direktors lūdz apbalvot arī pedagogus Dainu Birznieci un Ivetu Gudro. Lēmuma projekts paredz piešķirt 113,83 eiro tātad meitenei, skolas audzēknei, kā arī līdzvērtīgas naudas summas pedagogiem gan Dainai, gan Ivetai. Lūdzu jautājumu. Jautājumu nav, jautājums ir skatīts arī komitejā, tad lūdzu balsojumu. Tad balsojums vienbalsīgi par, nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums. Jā. Par deinstitucionalizācijas vadības grupas izveidi pašvaldībā. Ziņo Arta Deniņa. Jā, nu ir tā, ka Rīgas plānošanas reģions vēlas iznot projektu, kas attiektos uz pakalpojumu pieejamību vai to uzlabošanu personām ar invaliditāti, kā arī bērniem. Un viņi aicina pašvaldības, tajā skatā Cernikavas novada pašvaldību, piedalīties šī projekta tā kā īstenošanā, sākotnē izveidojot darba grupu, kas sauktos deinstitucionalizācijas vadības grupa. Un attiecīgi šai grupai būtu jāvērtē pieejamie pakalpojumi minētajām iedzīvotāju grupām, kā arī jāsniedz informāciju, par, nu, īsāk sakot, jāsadarbojās ar Rīgas plānošanas reģionu. Un komitejā mēs par šo runājām, un šeit tika piedāvāti tātad dalībnieki šajā grupā, kas atbilst tam, kā tieši Rīgas plānošanas reģions saskata pārstāvniecību. Respektīvi šie visi cilvēki, kas šeit ir ierakstīti, ir tādi, kādas vēlētos redzēt Rīgas plānošanas reģions. Protams, ne personālajās, bet darbību jomu, skatoties no tā, kādās darbības jomās viņi strādā. Jā, es pieļauju, ka šeit... Šeit par šo ir jāparunā un... Lūdzu jautājumu ziņotāju. Jā, Daina. Mums jau komitejas sēdē parādījās tas, ka dokuments bija cits, mums pieejams savādāk. Nu jā, bet tagad būs vēl pilnīgi savādāk, tā kā mēs tagad lūdzu varam šo visu koriģēt un mainīt, jo ir notikušas izmaiņas. Nu es te varbūt vēl piedāvāt tādu kompromisu, tur 5-3 punkto. Ievēlēt deputāti Evodziņu. Ja varbūt vēl kādā nekādā priekšā. Kompromiss, kādā ziņā kompromiss? Nu, tādā ziņā, ka te bija Edvards Burģels, tas ir tā dokumenta, kas tur ir nozīmogot, savukārt mums te deputātiem ir Edgars Slieda, un vienkārši un tad varētu būt no atbilstošās komisijas deputāta Evodziņu. Nu, tad mums te tagad rīkt... Nu, tur jau jāskatās pēc, kā lai saka... Man ir priekšlikums varbūt, lai mēs tagad nesajauktu kaut ko ar kaut ko, tad varbūt tās vajadzētu nosaukt tad to tagadējo versiju, kas mums ir tā kā pēdējā, un tad mēs skatām šo priekšlikumu.
Jūs komitejā skatieties, mums bija Eduards Burģels, ja? Mums bija domas priekšsēdētāja vietnieks, Eduards Burģels. Salikts, manuprāt, ļoti, ļoti normāli. Nē, nu varbūt tādēļ mēs varētu ziņotāji precīzi tad nosaukt, kas tur īsti ir šobrīd šajā projektā, un tad mēs skatāmies tālāk. Nu, es ceru, ka mēs visi redzam vienu un to pašu. Tātad tas, ko es šeit redzu, ir pirmais, tātad attīstības un plānošanas nodaļas projektu vadītāja Ināra Stalidzāne. Tas mums arī. Otrais, izglītības, kultūras, sporta un sociālo jautājumu komitejas priekšsēdētāja Arta Deniņa. Trešais, domas priekšsēdētāja vietnieks Eduards Burģels. Edgars Slieta. Edgars Slieta. Manā versijā arī ir Eduards, tā kā nu, mums te kaut kas ir. Labi, varbūt tās ņemot vairāk to, ka mums jau ir daigas. Es nepretendēju, lai būtu tā. Eduards, es varbūt pabeigšu to, ko es gribēju pateikt. Jereiz mums jau ir šis te priekšlikums no daigas izskatīt tā tad iespēju likt šajā punktā 1-3. Precizēt daigu lūdzu. Tā ir normāli. Deputāti, Eva Odziņa. Eva Odziņa, tātad. Ja, nu, mēs būtībā ar Burģeļkungu ap divu piekrītam, kad mēs šeit nekandidējam šo te. Es pareizi Eduardu sapratu. Nu, jā. Un tālāk mums kas bija, tātad. Bāriņtais priekšsēdētāja Daina Upīte. Sociālā dienesta vadītāja Daiga Lansmane. Jā. Tātad priešlikums ir balsot par šo te lēmumu kopumā un izdarot izmaiņas punktā 1-3, tātad deputāti Eva Odziņa. Vēl kādi jautājumi? Tad lūdzu balsot. Es automātiski nepiedalos. Nē, tu vari balsot par sevi. Jā, balso. Jā, nebalso, Nē, tu balso, šis nav tas, kas atbilst likuma prasību. Saki, nē, tad tu uzreiz jāsaka, ka nē, ka tu negribi to. Balsojam rezultāti vienbalsīgi, nepiedalās Kārlis Eidis. Tātad nākamais jautājums par finansiālu atbalstu sniegšanu dalībai pasaules čempionātā karatē. Ziņo Arta Deniņa. Domāju, saņemts Latvijas karatē asociācijas iesniegums ar lūgumu finansiāli atbalstīt Cernikavas novada iedzīvotāja dalību. Pasaules čempionātā karatē. Šis iedzīvotājs, tā teikt, ir jaunietis. Dzimis 2003. Gadā. Čempionāts notiek jūnijā Dublinā. Iesniegums ir sagatavots atbilstoši sestošajiem noteikumiem un lūgums ir piešķirts 45 €. Tātad šim bērnam viņš varētu piedalīties pasaules čempionātā karatē. Summa paredzēta dalības maksas, akreditācijas, apdrošināšanas, transporta un naktsmītņu izdevumu sekšanai. Lūdzu jautājumu ziņotājiem. Tātad jautājumu nav. Jautājums ir skatīts arī komitejā. Lūdzu balsojumu. Balsojam rezultātu vienbalsīgi, nepiedalās Daiga Jurevits un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par finansiālā atbalsta sniegšanu dalībai Eiropas čempionātā triatlonā. Ziņo Arta Deniņa. Jā, domāju, saņemt Cernikavas novada iedzīvotāja iesniegums ar lūgumu finansiāli atbalstīt viņu dalību pieminētajā triatlona čempionātā. Iesniegums atbilst saistošiem noteikumiem par finansiālu atbalstu naudas balvām sportā. Un lēmuma projekts paredz piešķirt 317,27 € šai personai dalības maksas izdevuma sekšanai. Lūdzu jautājumu ziņotājiem.
Tātad, ja jautājumu nav, jautājums ir skatīts arī komitejā, lūdzu balsojumu. Tāds vienbalsīgi nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par finansiālu atbalstu sniegšanu dalībā Eiropas čempionātā arī triatlonā. Jā, šis ir patiesībā tieši tāds pats lēmprojekts kā iepriekšējais, tikai persona cita. Pasākums arī ir tieši tas pats, summas ir identiskas. Tā, lūdzu jautājumi. Jautājumi nav. Komitejā ir skatīts, tad lūdzu balsojumu. Tā, nākamais jautājums par personas iesniegumu izskatīšanu. Jā, doma ir saņēmusi kērlinga sportistas iesniegumu, kurā viņa lūdz arī finansiālo atbalstu dalībai Latvijas čempionātā kērlingā. Savukārt saskaņā ar saistošiem noteikumiem par finansu atbalstu naudas balvām sportā, finansiāls atbalsts dalībai sporta sacensībās un treniņu nometnēs tiek piešķirts sportistiem, individuālo sporta veidu pārstāvjiem un Carnikavas sporta centra komandām un sporta klubu komandām, kur juridiska adrese ir Carnikavas novadā. Kērlings ir komandas sporta veids, saistošie noteikumi, par atbalstu, respektīvi saistošie noteikumi par Carnikavas novada iedzīvotāju sporta finansuālu atbalstu un naudas balvām neparedz atbalstu sporta komandu dalībniekiem. Izņemot lēmumu aprakstošās daļas otrā punktā minētos gadījumus, kas ir jā, izsāk sakot, šis iesniegums neatbilst tam, ko paredz saistošie noteikumi un attiecīgi ir sagatavots atteikums atteikt piešķirt finansiālu atbalstu dalībā pasaules, ne, bet Latvijas čempionātā kērlingā. Tā, lūdzu jautājumu ziņotājumu. Tā, jautājums arī komitejā ir skatīts. Un, jautājums, Robert, kāds tur tavs viedoklis par šo? Es nāktu pareizi pateikt, viss ir kārtībā. Vienkārši dokumenti nav kārtībā, ja? Es neizmēs, bet būtības neatbilst. Skaidrs. Labi, tad lūdzu balsojumu. Balsam rezultātu vienbalsīgi nepiedalās Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par naudas balvām, par sasniegumiem sportā un pasākuma sporta laureāts 2015 organizēšana. Ziņo Arta Dēniņa. Jā, šis lēma projekts attiecās uz sportistiem viņu panākumiem un treneru panākumiem sportā pagājušajā gadā, kā arī uz sporta laureāta organizēšanu, kas notiks februārī. Tātad kopumā ir iesnieguši 54 sportisti par saviem sasniegumiem un lūgumu piešķirt naudas balvas, kā arī 7 treneri. Kopā tā summa sastāda 15355,84 eiro centus. Tas ir par sasniegumiem gan sportistiem, gan viņu treneriem. Savukārt sporta laureātu organizēšanai lēmprojekts paredz piešķirt 500 eiro no 2016. Gada budžeta. Tā, lūdzu jautājumu. Ja man ir jautājums. Es redzu, ka šo lēmprojekts sagatavojas Ieva Kazlauska, bet vai kāds ir pārbaudījis, vai tās summas visas atbilst mūsu saistošajiem noteikumiem. Man ir aizdomas, ka tur treneriem ir nepareizi sarēķinātas summas, jo es vienkārši vakar
studējot lēmumu projektus, vienkārši galvā saliekot tās summas kopā, man ir aizdoma, ka tur ir nepareizi aprēķināts. Un konkrēti ir ieskaitīts viņu 20% piemaksā arī ir pamat summa, pa ko viņiem pienākas balva. Respektīvi par tādu, nu, 20% viņiem pienākās jebkurā gadījumā. Pie, nu, jā, tas ir no, viņiem pienākas par labāko sasniegumu plus 20% no pārējo audzēkņu balvām. Jā. Bet es redzu, ka šeit viņiem ir aprēķināts, kad pamatbalva plus vēl 20% no visu audzēkņu sasniegumu. Nevis no pārējo. Tas viņš viņa jāpārbaudi. Pārbaudiet, jā. Jā, lūdzu. Konkrēt, es šo bildu neesmu saskanājis, par to ir arī atzīmos domas lēmumu projektu, jo tas tik iesniegts iepriekšējā vakarā pirms sēdes. Nu, ja ir konstatēts kļūdas, tad būtu jāpārbauda. Jā, noteikti vajag pārskatīt. Nu, tad mēs virzam atpakaļ uz komiteju? Nu, tad virzam atpakaļ uz komiteju, un tad, lai uz, tad arī vienkārši ņemam vērā, kad arī uz finanšu dokumentiem, tad vienkārši, es nezinu, jābūt vēl kādam. Nu, var jau būt, kad es, nu, jūdos, varbūt es kaut ko neesmu pareizi sapratis, bet es izlasot nolikumu to 20 vai kur to 91 vai kur punktu, tur ir rakstīts, ka viņiem pienākas 20% no pārējo audzēkņu sasniegumiem. Par Kuznecovu? Nu, viens tā sporta veida. Par Kuznecovu, par Kosmačovu, par, nu, tiem, kuriem ir vairāki audzēkņi, ja? Tad pārskatām. Bet ir viena problēma, ir sporta laureāts 19. februārī, mēs varam nepaspēt. Tad varbūt uztaisīs ārkārtu. Varbūt mēs... Budžetu, ja skatīs, varbūt arī šo jautājumu paskatīt. Pie domas... Pie budžeta. Pie budžeta, jā, pie budžeta varētu skatīt, jā. Tad mēs paspējam arī uz jā, to. Jā, pie budžeta, tad pie budžeta noprecizēju. Bet būtība tātad priešlikums šobrīd ir tāds virzīt atkārtot uz komiteju izskatīšanai. Jā, nu vienkārši summa noprecizēju. Jā, mēs par to balsojam tātad faktiski šobrīd. Tātad liekam uz balsojumu priekšlikumu šo te jautājumu skatīt vēlreiz komitejā. Kopā, jā, komitejā, jā, kopā. Atvirzīt uz, uz ārkārtas domas sēdi. Jā, balsojumu. Tātad, tiešām tas ir. Tad lūdzu balsojam par šo priekšlikumu. Mēs varam, no, tagad neko nevaram, jau domas sēdi. Nu jā. Es pēc jūs nepaliec bez balvā. Tātad par priekšlikumu. Mēs balsojam par priekšlikumu, par priekšlikumu. Viņu virzīt tā, atpakaļ uz komitejām un domas sēdi. Priekšlikums tot projām, ne? Ja, ja drošības nav, un vienkārši jāpārmaldi. Nu, ja ir kaut mazākās šaubas, tad noteikti mums tas ir jādara. Tā, balsēm rezultāts par šo te priekšlikumu, tātad vienbalsīgi par, nepiedalās Kārlis Eidis. Paldies Artai, pāriem pie nākamā jautājuma. Carnikavas novada medību koordinācijas komisijas sastāvu grozīšanu, ziņo Ilze Ķeru. Tā, tad 2015. gada 22. aprīlī Carnikavas novada doma ir izveidojusi medību koordinācijas komisiju, kā to paredz ministra kabineta noteikumi. Un pamatojoties uz to, ka lauka atbalsts dienests, veic izmaiņas lauka atbalsta dienesta pārstāvībā, atsūtot Cernikavas domē vēstuli, kur lūdz izmainīt vecākā inspektora jāsaka, vārdu un uzvārdu. Tiek atcelts, nu, teiksim tā, grozīt Cernikavas novada medību koordinācijas komisijas sastāvu, ieceļot par komisijas locekli, lauka atbalsta dienesta, Lielrīgas reģionālās lauksaimniecības pārvaldes, kontrolas un uzraudzības daļas vecāko inspektora Mārtiņu Upmanu. Un savukārt vienlaicīgi izslēgt no komisijas sastāvu iepriekšējo pārstāvi Gundaru Krievānu. Tātad tas ir vienkārši saistošs lēmums, un tas arī ir viss. Pēc būtības mēs apliecinām svešu lēmumu. Tieši tā. Bet tas ir, nu, juridiski nepieciešams. Lūdzu, jau jautājumu kādu. Komiteja arī šis ir skatīts, lūdzu balsojumu.
Balsēm rezultāti vienbalsīgi par, nepiedalās Kārlis Eidis un Imants Kastiņš. Tā, nākamais jautājums par zemes ierīcības projektu izstrādes ierosināšanu pašvaldības nekustamam īpašumam Riču iela 3, Siguļa, Cernikavas novads, ziņo Ilze Ķerve. Vispār, jā. Šis lēmums ir saistīts ar dāmju būvniecību un šajā gadījumā 27. novembrī 15. gadā ir uzsākts detālplānojums īpašumam, nevis detālplānojums, bet ir bijis noslēgts nomas līgums ar privātu personu, un šis īpašums gobs ir bijis un ir dāmbja izmantošanas vajadzībām nepieciešams. Turpmāk ir saņemts, saistībā ar šo lēmumu, ir saņemts šī paša iedzīvotāja iesniegums saistībā ar to, ka šo nomas līgumu varētu pārtraukt un ir iespējama īpašu maiņa. Bet sakarā ar šo iesniegumu, tā kā domē pieder īpašums Sigļos Riču ielā, tad izstrādāt detālu plānojumu, kurš paredz ar laiku nomainīt, samainīt šos īpašumus. Un tam ir vajadzīgs domas lēmums un vēlāk, protams, izejot no šī lēmuma tiks veiktas visas uzmērīšanas un maksāšanas un arī noteikts īpašuma vērtības. Un tas ir nākotnes jautājums, kurā brīdī tas tiks novests līdz galam, bet viss iesākts ir. Tātad praktiski ejam uz īpašu maiņu saistībā ar dambi izmantoto zemi, kurš ir privāti īpašums un šobrīd ir uz nomu. Lūdzu jautājumu ziņotājumu. Kādas ir plānotās izmaksas vietā plānam? Kam lūdzu? Kādas ir plānotās izmaksas trešam punktam? Nu, šeit uzrādīts nav tā, kā budžets arī mums vēl nav, tad droši vien tas būs visā pasākumā, kas saistīts ar uzmērīšanu totāla. Tas ir ierīcības projekts, nevis detāla plānums, un budžetā parasti ir sadaļa zemes mežu uzmērīšana, no kuras... Sāpareiz ierīcības projekts. Tā ir visam vienkārši, kādas ir plānotās izmaksas? Nu, es domāju, ka tur Ingo un Lū mums varētu atbildēt, ja ir kaut kas zināms. Nav. Ieļauj, ka nav. 200-300 eiro apmēram. 200-300 eiro katras zivs apmēram tā arī izmaksā, viss atkarīgs no ātruma. Citreiz, ja vajag ļoti, ļoti ātri dažu dienu laikā, tad ir dārgāk, ja nē, tad... Tā, lūdzu vēl jautājumu. Ne, jautājumu nav, tad šis jautājums ir skatīts arī ALK komitejas sēdē. Lūdzu balsojumu. Tad balsojums 11 deputāti par, atturās Arta Dēniņa un mūsu sēžu zāli pametošs Kristaps Bergmanis. Nepiedalās Kārlis Eidis un Krastiņš Imants. Tā. Nākamais jautājums. Par nekustamā īpašuma Jūras ielā 4, Cernikavā, lokālu plānojumu pirmās redakcijas nodošana publiskajai apspriešanai un institūcija atzinuma saņemšanai. Ziņo Ilze Ķerve. Šeit jautājums ir par Jūras iela 4, kas ir Cernikavas mūzikas skola. Un pielikumā ir arī atrašanās schēma, un tā kā šis jautājums tika izdiskutēts, un tā kā pārbūs un pie visu vajadzēs visu saskaņojums, kas saistīti ar atļaujām no institūcijām, tad arī šinī lēmuma projektā šie Jūras iela 4 tiek nodot publiskai apspriešanai. Un, ja kas te var apstīties schēmiņu, tas ir iekļauts viss tas gabaliņš, kas ir ap māju un līdz ceļam. Tas arī viss pēc idejas.
Tā lūdzu jautājumu ziņotājiem. Lietas būtība tur ir tāda, ka pašlaik pie zemē ir privāta māju būvniecības teritorijas status, bet tā kā tur atrodas mūzikas skola, tad ir jāmaina lietošanas mērķis. Jā. Un tāpēc ir vajadzīgs lokāls plānojums un tāda ir tā. O vajag, to vajag. Jā. Šo vajag, jā. Es neatbilstu pašlaik, kā mēs izmantojam. Jā, tātad lūdzu balsojam. Balsam rezultāti vienbalsīgi par, nepiedalās Kristaps Bergmans un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu nekustamiem īpašumiem Kauguru iela 20 un 22, Gauja Cernikavas novads, ziņo Ilze Ķērve. Tātad Cernikavas nova doma ir izskatījusi SIA ģeodēzijas izstrādāto zemes ierīcības projektu. Nekustamām īpašumām Kauguru iela 20 un Kauguru 22. Tā. Tad bija, te bija apvienotas, tagad apstīsimies to schēmiju. Tā, apvienoti nekustamie īpašumi tiek. Kas tu bija tiek priekšņi? Jā, tātad apvienojot šos īpašumus tiek saglabāta adrese Kauguru iela 22, un tas pēc, pēc koda būs individuālo māju apbūve un platība tiks precizēta. Un un tad ir Kauguru iela, saglabājot adresu Kauguru iela 20, zemes gabalam, kurš tiks tad, nostiprināts pēc klasifikātoru koda 0501, kas ir objekta teritorija, tās atļautā saimnieciskā darbība, nav pieskaitām pie citu klasifikāciju norādītā mērķa. Tad iepriekšējais mums bija dzīvojamās pēkas, un šis mums sanākā nekustamā īpašuma mērķis ir zemes dzelzceļa infrastruktūra zemes nodalījuma joslā. Tātad zemes ierīcības projekta apstiprināšana šīm adresēm. Būtībā šo zemes ierīcības projektu tiek sakārtotas tātad šie tie zemes gabali tā, lai, nu, cik var saprast arī, ka tā schēmas ceļš nebūtu īpašumā un pieeja pie Dzirnezera, lai būtu publisks, ka tas ir, cik es atceros no tā sagatavotāja Varta kunga teiktā. Lūdzu jautājumu ziņotājumu. Bet tā publiskā piekļuva Dzirnezera, viņa neparādās šobrīd nekur domas. Jā, taisnība, Robert, bet es vienkārši komentēju to, ko, nu, kā to ziņoja savai komitejā Zintis. Te ir parādīt tikai par vietu, pa kuru iet jautājums. Bet būtība ir tāda, kad izstrādājot šo projektu, tiek sakārtot piekļuva visiem šiem zemes gabaliem, no zemes gabaliem tiek ārā izdalīta iela, un ielai tiek ielas savs kādas numurs kā atsevišķi, un vienkārši ir uzstādījums no būvvaldes, lai izstrādājot šo ierīcības projektu, būtu arī publiska piekļuva Dzirnezeram. Skaidrs. Jā. Tāda bija tā būtība, jā. Projektā, jā. Šī ir tikai schēma, lai mēs zinātu, pa ko iet runa. Kur vieta iet runa, būtība ir tāda, kad projekts sakārto gan piekļuvi, visiem zemes gabaliem izdalot atsevišķu ielu, gan piekļuvu Dzirnezeram. Labi, vēl jautājumi.
Ja jautājumu nav, šis jautājums skatīts arī komitejā, lūdzu balsojumu. Tad balsojumu rezultātu vienbalsīgi par, nepiedalās Kārlis Eidis. Jautājums par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu zemes vienībā ar kadastra apzīmējumu numuru 8052003005 Cernikavas novads. Tātad šis jautājums mums ir saistīts ar īpašumu karāti, kur ir lietas, kas ir jāsakārto īpašuma īpašniekam ar domi. Un tā kā tas ir pie Dzirnupas ielas, tad nākotnes vārdā atkal tiek sakārtota zemes platība, lai turpmāk varētu pareizi un atbilstoši visām prasībām izmantot tieši šo nodalījumu, kas ir Dzirnupas ielas un karātu, jāsaka, robežpunktā vai kā to saukt nākotnē. Un piešķirt nosaukumu karātu pats par sevi, tas arī paliek un precizēs platību pēc uzmērīšanas un nosaukumu mazā Dzirnupas ielu izveidot ar mērķi, kur būs ceļa un, jāsaka, dzelzceļa infrastruktūra, jā, kas ir kods 1102, un arī platība tiks precizēta, un tas ir, jāsaka, lēmuma projekts ir virzīts īpašumu sakārtošanas vārdā. Tā, lūdzu jautājumu ziņotājumu. Tā zina, tas arī ļoti Man viens jautājums, vai šajā posmā Dzirnupas ielai, kas ir no ja nākpējams, no autobusa pieturas virzienā uz Gaujas ciemata pusi, labajā pusē, beidojot šo te, apstiprinot šo projektu, pietiks vietas Gaija ielas izbūvē labā pusi. Nu, tur jau jāskatās, ir droši vien arī platības kādu aizņem ceļa, aizsarga josla vai kas, kur, teiksim, nedrīkst ielīst, pieņemsim domu, jau arī zem īpašiem saskaņojumiem. Tā kā es domāju, ka tas viss darbības laikā tiks droši vien ar būvvaldi risināts un plānots. Vienkārši gribēju piezīmēt to, ka šobrīd no tā uzrakstiņa, kur ir Gaujas līča, iet pāri privāti īpašumam tāds asfaltēts ceļš uz to stūrīti, kur ir kapa stūrīts, un tur cilvēki ļoti daudz staigā, protams, tur ir šobrīd diezgan degradēta apkārtne, bet, nu, cilvēki pa turien iet, jo tur ir asfalts. Nu, tā vienkārši gribēju piezīmēt to. Nu, tā visa lietas būtu jau ir tāda, kad šī te darbība viss notiek tāpēc, kad ir nepieciešams Dzirnupas ielas projekts, un priekš projektēšana šī vietā ir konkrēta situācija, kad īpašniekam, kuram abās pusēs pieder šie zemes gabali, uz vienu no zemes gabaliem ir neatbilstoši ceļu projektēšanas noteikumiem, ir izbūvēta ēka, un lai šo jautājumu sakārtotu, īpašnieks piedāvā attiecīgi no pretējā gabala pretī zemes vienību atdalīt, jā, jā, kurai pašlaik būs nosaukums tā mazā Dzirnupas iela, bet tad, kad notiks projektēšana, šīs ielas tiks apvienota vienā un būs viena Dzirnupas iela, bet tas zemes gabals tiek mainīts pretī, teiksim tā, tādā attālumā, lai šī posmā varētu izprojektēt Dzirnupas ielu atbilstoši visiem noteikumiem un mūsu prasībām. Bet, ja tā nebūs ietve, tad jau šobrīd skaidrs, ka arī ceļa platumam ir nepieciešams. Šis jau tur ir ļoti šaurs. Ja tāds jautājums ir parādīties iedzīvotājiem. Jā, protams, bet tas ir projektētāji rokās, kā tur būtu labāk vai pareizāk ieprojektēt šo ietu, bet tas ir nepieciešams kaut vai tamdēļ, lai šo te brauktuvu sakārtotu. Tā, vēl jautājumu. Ja jautājumu nav, komitejā tas ir skatīts, lūdzu balsojumu. Balsojumu rezultātu vienbalsīgi par,
nepiedalās Kristaps Bergmans un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par atteikumu nodot atsevināšanai pašvaldībai pie kritīgas zemesienības daļu, ziņo Ilze Ķēru. Tātad Novan domē bija saņemts iesniegums no privāta personas, kura vēlas atsevināt pašvaldībai piekritīgu zemes vienību ar konkrētu kadastru numuru un platību, bet tā kā ir izvērtēts un dabā zinām šī vieta, tad šī kundze šo īpašumu jau izmanto kādu laiku, droši vien sen jau ir sēta riņķī, un tas ir jāsaka, patvaļīgi izdarīts, un vispār pamatojoties uz to, kad nav nekādas vajadzības šo lietu darīt, un tas ir pašvaldības īpašums, tad arī praktiski ir nolemts šo zemes vienības gabaliņu neatsavināšanai, un likums par pašvaldībām noteica, ka tas arī ir domas kompetencē un praktiski šo gabalu viņai neatsavinam. Lūdzu jautājumu ziņotājiem. Es varu papildināt, ka līdz būtība tāda, kad iesniedzēja savu iesniegumu un savu vēlmu pamato ar to, ka viņa nepareizi traktē tā gabala nozīme. Viņu pamato, ka tas ir kā starpgabals. Un starpgabalu pēc likuma, pēc definīcijas, it kā var ierosināt privatizāciju. Ja? Bet šī gadījumā šis nav starpgabals definīcijas izteiktā nozīmē, bet ir zemes vienība, kas ir nepieciešama pašvaldības funkciju veikšanai, uz viņa ir grāvis un kas veic meliorācijas funkcijas. Ja? Un šādā gadījumā viņa nemaz nevar būt kā atsevināšanas ierosinātājs, un arī šī zeme ir nepieciešama pašvaldībai. Tā kā pašvaldība arī nedrīkst piekrist šo zemi ierosinātājiem atsevināt. Līdz ar to ir sagatavots negatīvs lēmuma projekts atteikt, nodot atsevināšanai konkrēto zemes gabalu. Paldies, vēl jautājumu. Jautājums komitējā ir izskatīts, tad lūdzu balsojumu. Balsojums vienbalsīgi par, nepiedalās Kristaps Bergmans un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par vienošanos par zemes izmantošanu, ziņo Ilze Ķēru. Cernikavas novada domē 30. decembrī ir saņemts Valsts sabiedrības ar ierobežotu atbildību Latvijas vidas ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs vēstule ar iesniegumu par zemes izmantošanu, par zemes izmantošanas pagarināšanu. Un šis pagarinājums zemes izmantošanai saistībā ar Latvijas vidas ģeoloģijas centru un Cernikavas novada domi jau ir noslēgts 2009. Gadā. Un šajos zemes gabalos ir urbumi, kas spēta, kuros ir iespējams paņemt paraugus un noteikt ūdens kvalitāti un viss, kas saistīts to, kas ir zem zemes. Un tā kā šī vēstule ir saņemta un ir arī nepieciešams noslēgt vienošanos un to pagarināt, tad arī nolēma doma slēgt vienošanos ar šo vidas ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs par Cernikavas pašvaldības esošā zemes gabala izmantošanu, kur veikt ūdens kvalitātes un kvantitātes kontrolē paredzēto iekārtu izmantošanu, atjaunošanu, apkrautošanu automātiskām ierīcēm. Un
tātad ir vienošanās slēdzam uz laiku līdz 20. gada 31. decembrim. Vienošanās iekļaut pašvaldības tiesības kontrolēt vai bezatlīdzības lietošanā nododais īpašums tiek izmantots likumīgi un liederīgi. Tātad pagarinam līgumu bez atlīdzības līdz 20. gada 31. decembrim. Bija ir kā novēlot šis iesniegums, bet tiek arī pagarināts, jo tas viss tur ir un jāturpina strādāt. Tā lūdzu jautājumu ziņot. Jautājumu nav, tad lūdzu uz balsošanu. Balsam rezultāti vienbalsīgi par, nepiedalās Kristaps Bergmans un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par piekrišanas došanu zemes, Ceguzes ielā 33, Kalngalē, Cernigavas novadā, iegūšanā īpašumā, ziņo Ilze Ģeru. Tad ir saņemts pilsoņu iesniegums, kur lūgts dot piekrišanu Kalngalē, Ceguzes ielā iegūšanai īpašumā. Saskaņā ar noslēgto līgumu, kur ir panākts izlīgums civillietā starp diviem īpašniekiem, tad arī novada doma dod pozitīvu vērtējumu un nolēma dod piekrišanu uz domājumās daļas apmērā no 786 kvadrātmetriem platības Ceguzes ielā Kalngalē, ar kadastra apzīmēm tādu iegūšanai īpašumā Latvijas Republikas nepilsonim. Tātad viss ir normatīvajos aktos pieļaujumā kārtībā. Tikai gribētu mazliet precizēt, ka ir saņemts nepilsoņi. Nepilsoņi? Nevis pilsoņi. Nepilsoņi, nepilsoņi. Pārteicu. Labi, lūdzu jautājumu ziņotājumu. Jautājumu nav, lūdzu balsojumu. Balsam rezultāti vienbalsīgi par, nepiedalās Kristaps Bergmans un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par piekrišanas došanu zemes jūras ielā 30 Cernikavā iegūšanai īpašumā. Tad šis lēmuma projekts arī ir saistīts ar Krievijas federācijas pilsoņa iesniegumu, kurā lūgts dot piekrišanu zemes jūras ielā Cernikavā iegūšanai īpašumā. Izvērtējot iesniegumu, saskaņā ar 6. janvārī 2016. gadā noslēgto pirkuma līgumu, ir pārdots tai personai nekustamais īpašums 720 kvadrātmetru platībā ar kadastra apzīmējumu un eksploatācijā nenodota dārza māja. 2/3 domājumā daļa apmērā, tā kā nav nekādu šķēršļu šim lēmuma projektam, tad arī novada doma dot piekrišanu šai personai 2/3 domājamo daļu apmērā iegūšanai īpašumā jūras ielā Cernikavā. Tā lūdzu jautājumu ziņotājiem. Ja jautājumu nav, tad lūdzu balsojumu.
Balsēm rezultātu vienbalsīgi par nepiedalās Kristaps Dargans un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums par piekrišanas došanu zemes zaķielā 197 un zaķielā 198 Garciemā Cernikavas novadā iegūšanai īpašumā. Lūdzu, Ilze. Tad atkal novadu domē ir saņemts 11. janvārī iesniegums no privāta personas, kurš ir nepilsons un vēlas iegādāties divas zemes gabalus Garciemā Zaķu ielā. Tātad šeršu tam nav un novada doma nolemi dot piekrišanu zemes gabalu Zaķu ielā 480 kvadrātmetru platībā un 500 kvadrātmetru platībā iegūt šim pilsonam. Tā, lūdzu jautājumu ziņotājumu. Nav. Ja jautājumu nav, lūdzu balsojumu. Balsojuma rezultāti vienbalsīgi par nepiedalās Kristaps Bergmans un Arlis Eidis. Tā, mums ir papildus darba kārtības jautājumi vēl divi būtībā par piekrišanas došanu par nolikumu grozījumam un vēl mums ir izpildu direktora atskaita. Šitā maliens jau tas ir jālaiž kārtējā kārtībā, jo viņš, man liekas, ir ienācis pēc kaut kā, jo šitāds mums nebija. Mēs taču nobalsojām par iekrišanu. Jā, tātad. Es domāju, ka izskatām cauri būtībā domas jautājumus un, un izpildu direktoru ziņojumu atstāsim beigās. Par Malienas ielu nākotnē. Jā, par Malienas ielu tad ir saņemts Krievijas federācijas pilsonas iesniegums, kurā lūgts dot piekrišanu zemes Malienas ielā Gaujā, Zemkavas novadā iegūšanai īpašumā, ko neliedz arī likums par zemes privatizāciju lauka apvidos. Un tātad... Cernikavas novada domē jāpieņem lēmums dot piekrišanu zemes Malienas ielā Gaujā iegūšanai īpašumā Krievijas federācijas pilsonē. Lūdzu, jautājumi. Te tikai rakstīts ir noslēgts dāvinājuma līgums, Jā. Ar kuru viens pārdod otru. Kā tas ir? Tā. Vai nu dāvinu, vai nu pārdod. Jā. Davina pārdo. Kaut kas neizņem. Kaut kas neizņem. Bet tas gan algi atsevināšana. Jā. Mēs dodam piekrišanu neatkarīgi no tā, kādā formātā tiek nodots. Labi, ja jautājumu nav, tad lūdzu balsojumu. Dāvina par samotu. Ir arī dāvinājums. Ir dāvinājums pret atlīdzību. Balsojuma rezultāti vienbalsīgi nepiedalās Kristaps Bergmans un Kārlis Eidis. Nākamais jautājums ir par grozījumiem Cernikavas novada domas noteikumos. Noteikumi par transporta līdzekļu izmantošanu Cernikavas novada pašvaldības institūcija amatpersonu amatpienākumu izpildes nodrošināšanai. Jā, nu jāsaka, šis bija tāds secīgs jā, saistībā ar visiem vietnieku amatiem un to transporta līdzekļiem un to izmantošanu. Nu, nav jau mums pat īpaši arī jēgas viņu virzīt uz komitejām. Jā. Tur bija tātad divi grozījumi iekļaut pēc kompensētas pirmās brīpašiem trim priekšādājiem. Nekļaut, ņemot vairāk, ka tika norādīta lēmuma projekta par to amatmaiņu, tad tas tiešām nav aktuāli, bet vēl tika iekļauts izglītības metodas. Jā. Es ja domāju, ka mums varētu divējāt vai nu tad noraida, vai nu varbūt viņi virza atpakaļ uz komiteju varēs skatīt par to izglītības metodu. Nu, no, taisnībā šis jautājums paliek tad
tomēr atklāts, tad droši vien, ka visdrīzāk virzām atpakaļ uz komiteju. Vēl ir man arī komentārs un aicinājums šajā sagatavotajā lēmuma projektā. Jūs redzat, ka domas priekšsēdētāja vietniekam ir vai 100 litri, nevis 250, 2,5 reizes vairāk, kā tas bija iepriekš. Es aicinātu tomēr arī atkal virzīt šos te noteikumus uz komitejas sēdi un caurskatīt šos samazinājumus, jo es uzskatu, ka tas nav liederīgi pašvaldības budžeta līdzekļiem. Tomēr, ja mums iespēja 2,5 reizes ietaupīt uz degvielas limitu, tad tas ir jādara. Sakārt, te bija otrs priekšlikums par domas priekšsēdētāja vietnieku uzņēmējdarbības jautājumos, un tur es atgādīju jums, ka tas limits bija noteikts tieši tikpat daudz, cik ir pieejams deputātiem. Kā es aicinātu arī tālāk pārskatīt, es nezinu, kā tur būs tā jaunā balsošana par domas vadību, bet noteikti vietniekam vairs nevajadzētu būt 250 litriem. Pilnīgi iespējams, bet tas būs tad komitejas jautājums patiesībā. Tādēļ mēs šobrīd balsojam par priekšlikumu virzīt atkārtotai izskatīšanai komitejā, ja jums nav iebildumu deputātiem. Tātad lūdzu balsojums. Par priekšlikumu. To, par, priekšlikumu. Par priekšlikumu virzīt atpakaļ uz komiteju, tieši tā es arī gribēju teikt, jā. Tātad vienbalsīgi par nepiedalās Kristaps Bergmans un Kārlis Eides. Tā, tad dienas kārtības jautājumi pēc būtības ir visi izsmelti, atliek mums izpildu direktora atskaita. Lūdzu. Labdien. Par domas lēmumu izpildes gaita. Šodien. Tātad kontrolē ir 88 lēmumu procesā 51, izpildīja 37. 22. Oktobra 2014. Gada lēmums par garciem teritorijas labiekārtošanas projektu izstrādu un līdzekļu piešķiršanu. Tas Karlsson parks. Tātad līgums tika noslēgts ar SIABM projekts 9. jūlijā 2015. Gadā ar izpildes 6 mēnešu laikā. Tas ir līdz 9. janvārim. Janvāra sākumā, tātad 6. janvāri konkrēti dienas centrā pielādes notika projekta sabiedriskā apspriešana. Un tātad būvvalde plāno 15. februārī izdot gala ziņojumu un attiecīgi arī būvatļauju. Pēc kura tagad 2 mēnešu laikā šajā firmai šis būvprojekts būs jāpabeidz. Tāpat 2016. Gada budžetā jāparedz finansējums būvdarbu tehniskā projekta ekspertīzes veikšanai. 18. Februāra lēmums par pētījumu vienotas izglītības sistēmas attīstības iespējas Ādažu un Sarnikavas novados izstrādi. Tātad tur bija tāda konflikta situācija starp Ādažiem un izpildītāji, un tagad, lai pabeigtu šo pētījumu, Ādažu doma tātad turpina sarunas ar izpildītāju, kurā pie nosacījuma, ja piedāvātie speciālisti atbildīs iepirkumu tehniskā specifikācijā noteiktām prasībām, tātad Ādažu doma piedāvā atsaukt savu prasību par šī 27. Aprīļa pagājušā gada līguma laušanu. Jautājums par šo, punktu ziņojumu. Sakiet, vai tā ir tā, tiešām ir taisnība, ko es runāju ar Edgaru Pudzi, ka viņ, es lūdzu, lai viņš man iepazīt, lai es varu iepazīties, atsūtīt šo te sagatavoto materiālu, kas ir, un ka doma tāda, ka tā puse, kas izstrādāja, pateikusi, ka nē, ka to nevar iepazīties šobrīd. Man grūti pateikt, šobrīd visi dokumenti... Tad es gribēju iepazīties ar šo te projektu, kas ir sagatavots, bet, nu, kas ir sagatavots izskatīšanai. Šobrīd, kādā stadijā viņš ir? Budas atteicies. Un atbilde bija tāda, ka atbilde bija tāda, es vēl vakar par to runāju, kad šobrīd tas uz āru nav laižams, tas ir kaut kāds iekšpusējs dokuments, ar ko deputāti nevar iepazīties. Nu, es konkrēti, ja? Man tāda informācija nav. Tāda, par šo te pētījuma projektu. Ā, pētījuma. Man liekas, ka tā situācija nav normāla.
Jā, to tad varbūt uzdodam izpilddirektoram noskaidrot, kāda situācija patiesībā. Nu, es varu noskaidrot, jā, tiešām tāda informācija nav. Nē, tāpēc man bija brīnums tāds, pirmo reizi kaut ko tādu. Šobrīd šo jautājumu nodarbojas Ādaža šo jautājumu, jā, un Ādaža arī šo jautājumu risina, jā, mēs esam deleģējuši Ādažiem to darīt, jā. Un mēs šobrīd saņemam tikai informāciju par to, kas notiek šobrīd, jā. Tātad notiek tas, ka ar šo personu apvienību tiks noslēgt papildus vienošanās, kurā arī tiks precizēt pētījumā iesaistīti eksperti, darba izpildes termiņš, darba iesniegšanas kārtība un attiecīgi arī samaksas apmērs. Ja? Tas ir tas solis, kas tiks nākušie, ja vienosies. Ja? 18. marta 2015. gada lēmums par programmu ietekmes uz vidu novērtējumu atpūtas sporta parka ierīkošanai Īpašumā valsts meša 8052, tātad tas ir zibeņu meša, tātad ir saņemts izstrādātais ietekmes uz vidu novērtējuma ziņojums, un tas iesniegts vides pāraudzības valsts birojuma atzinuma saņemšanai. Ja? Tātad atzinums šajā gadījumā varbūt noraidošs, varbūt prasība ziņojuma papildinātu, un viņš varbūt arī akceptēts ar nosacījumiem. 2015. gada 2. aprīļa lēmums par dalību koprojekta atbilst ieguldījumam infrastruktūrā. Tātad 19. augustā pagājušajā gadā ar CBO projekts tika noslēgts līgums 15600 eiro apmērā par abu tātad Sarnikavas un Ādažu novada teritoriju esošo grāvju un caurtuku pārbūves būvprojekta izstrāde. Izpildes termiņš bija 18. janvārs, ja? Tātad abu novada teritoriju esošo grāvju un caurtuku pārbūves projekts ir izstrādāts un ir veikta arī tā ekspertīze, palikuši burtiski sīkumi un nodošanas pieņemšanas saks arī parakstīts, tikai pagaidām vēl nav atdots izpildītājiem. Tātad 21. oktobra pagājušā gada lēmums par Cernikavas novada pašvaldības atzinības raksta nolīguma apstiprināšana. Tātad ar domas lēmumu tika apstiprināts Cernikavas novada pašvaldības atzinības raksta nolīgums un lēmumā noteiktajā termiņā līdz 18. decembrim viņš tika iesniegts Valsts heraldikas komisijai. Tātad heraldikas komisija ir pieprasīta veikt labojumas atzinības raksta maketā, tas ir izvietot reģistrācijas numuru datumu, un kā arī veikt citus labojumus tekstā un grafiskajā daļā. 22. janvārī arī bija uzaicinājums ierasties heraldikas komisijas sēdi, taču iespējams tas varēs ierasties, ja izdosies mums salabot to visu, ja? Jo Sandra šobrīd arī nav, un viņa tā kā bija autora tam visam, un ja izdosies to visu salabot, tad paspēsim uz to 22. Ja ne, tad nākošā sēdi pēc mēneša. Ja. Tā situācija. Un tālāk, 17. novembra pagājušā gada lēmums par atsevināšanai nototo pašvaldības nekustamā īpašuma zemes gabala mazās Milšīla 5. Mežasiems nosacītā cenas apstiprināšana, tātad summa 15500 eiro īpašniece ir iemaksājusi un nostiprinājuma lūgumu zemesgrāmatai no mūsu puses sagatavots, mēs gaidām, kad viņi ieradīsies viņam pakaļ. Tātad 16. decembra 2015. gada lēmums par nekustamu īpašumu Pupola ielā 5, Pupola 7, Pupola 9 Garupai tātad paņemšana pašvaldības īpašumā. Tātad lēmumā bija noteikts pieņemt Cernikavas novada pašvaldības īpašumā bez atlīdzības, jeb dāvinājumā no Jāņa Kravja dzīvojušā Kanādā nekustamo īpašumu, noslēdzot dāvinājumu līgumu. Tātad dāvinājumu līgumus ir noslēgts un nekustamā īpaša lietu komisija domas lēmumā noteiktajā termiņā vienu mēnešu laikā no lēmuma pieņemšanas dienas ir sastādījusi pieņemšanas nodošanas aktu par norādīto dāvinājumu. Nu, un pēc īpašnieku lūguma turpmākā saziņa dokumenta apritē tiks veikta pa starpniecību, jo īpašnieks neparedz, ka viņš tuvākā laikā varētu ierasties Latvijā. Tas arī viss. Mēs izpilddirektoram. Tā, pašā nobeigumā es izsludinu ārkārtas domas sēdi šodien, pulksteni Ilona. Pulksteni 16. Jautājums ir, vai tu tehniski paspēsi? Jā. 15.30, ja? Tātad 15.30 tiek izsludināta ārkārtas domas sēde.
visu dienas kārtību un lēmumu projektu jums tiks nosūtīti tuvākajā laikā, bet, protams, nevēlāk kā 3 stundas pirms šīs sēdes. Un ar šo kārtējo domas sēdes pasludinu paslēgtu.